Mums tērvetē ūdens ir tik labs, ka mēs no tā ražojam visu, arī savu alu. Un ja mūsu ūdens ir labs alum, tas noteikti būs labs arī tev. Tas tā, lai arī no rīta var paņemt vienu tērvetes. Dzeramais ūdens tērvete. No pašu zemes nācis un veldzējis slāpes jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Jaunais Renault Express Van. Gatavs visiem izaicinājumiem. Jaunais Renault Express Van. No 12 700 eiro. Ja pēkšņi sāpes atņem prieku, nebēdā. Drīz aizmirsīsi tās kā nieku. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā. Jau 30 gadus. Balta. EHR. Mūsdienīgi, muzikāli un izklaidējoši. Tava mīļākā mūzika, podkasti, topi, mūzikas ekspertu veidotas playlistes. Vienmēr ar tevi, mājās, darbā, braucot. Jaunākie trendi mūzikā katrai gaumei. Kur internets, tur mūzika. EHR.FM Un redzam, kā uz laukuma uznāk nākamā mača spēlētājs. Arīna Vabra no Latvijas pret Erumaf Tuhu no Azerbaidžānas. Mača galvenā tiesnese no Igaunijas Marta Kārt pa kreisi. Un Somu tiesnese Kai Sūtu būs šī mača servis tiesnese. Tad pieredzējis tiesnešu komandu šim mačam. Kopā mani šo maču komentēs... Viena no mūsu labākajām badmintonistēm šobrīd Lilijāna Lencevičo. Jā, sveicināti visiem. Jā, parunāsim par un ap spēli, jā. jā, sāksim varbūt tad ar mūsu arīnu. Tu pret viņas spēlējies nevienreiz vien, gan Latvijas turnīros, nezinu, jums ir sanācis startautiskajā līmenī saspieties? Startautiskajā gluži nē, bet Latvijā mēs esam spēlējušas iespējams. Daudz vairāk esmu, zinu viņus kā spēlētāju, tieši kā dubultspēļu spēlētāju, par vienspēlēm ne tik bieži, jo redz, pēdējos gadus pati nebija spēlējis tik daudz tieši vienspēles, bet, nu, cik no malas esmu vērojusi, apmēram to spēles stilu viņus zinu, tā kā kaut ko pateikt mēs noteikti varēsim. Jā, tad kā parasti 2 minūšu iesildīšanās laiks spēlētājiem, tad kā redzam, Līdz Jelgavai spēlētāji šajā gadā ir atbraukuši no veselām 35 valstīm un 4 kontinentiem. Mums ir ļoti liela delegācija no Azijas valstīm un Azerbaidžāna, vidus Azija, tad ar netuvu neīsākais lidojums, lai nokļūtu līdz šajienai. Tā kā cerēsim, ka Karīna ļoti ātri aizsūtīs savu pretinieci atpakaļ mājās. Un turpinās dalību šajā turnīrā. Jā. Arī mums savukārt jāizdodas, es domāju, kādreiz uz Azerbaidžānas turnīru, jo esmu dzirdējusi, ka tur arī notiek labi turnīri. Un, ir gan arī Āzijas spēlētāji daudzi, gan arī Eiropieši atbalsta šo turnīru, tā kā varbūt kādu reizi. Es domāju, mums noteikti kā latviešu delegācijai ir uz turienu jāizdodas. Nu, lūk, tagad tiek paņemta jaunā bumbiņa, ar kuru arī tiks uzsākta spēle. Jā, spēlētājs sagatavojas pirms lielā starta. Izdara savus pēdējos darbus pirms lielā skrējiena, jo, nu, liek atgādināt to, ka spēles laikā tikai ar...
spēlētāji, pēc spēlētāja iniciatīvas un pēc galvenā spēles tiesneša atļauja drīkst pieiet pie kastes, kur ir novietotas visas mantas nepieciešamās. Visam ir jābūt jau sagatavotam uz laukumu. Nu, lūk, tā. Jā, spēlētājs izmēģina bumbiņu, uztaisa rezerves tādas servis pirmās, kuras neskaita vēl. Tas gan vairāk tāds rituāls spēlētājiem, tādu tād, tād, testa servi uztaisīt pirms. Nu, un tad tagad sākam spēli. Nu, lūk, diezgan asitiens no Azerbaidžānas spēlētājas. Un teikšu, ka arī nebija gatava kājās. Līdzīgi izspēl. Un pirmais punkts latviešu spēlētāji ir iegūts. Cerams, ne pēdējais. Protams. Ļoti labi diagonāli no arīnas puses. Un jautājums, ko izlēma tiesnesis? Vispējās, ka ir iekšā. Ka ir iekšā. Azerbaidžanas diezgan tā kā rādīja, kad ar žestu, kad viņi likās kā ārā. Šoreiz gan ārā, jā. Šoreiz ārā, bet pirms tam bija iekšā malas spēlētāja. Ai. Mēģināju noīsināt arīnu, bet diemžēl ir kļūdījusies. Tas ir autā. Ļoti precīzi. Labs. Ļoti precīzi. Jā. Pat ar aizturi es teiktu, tas sitiens tika veikts, un tāpēc arī Azerbaidžānas spēlētāji nebija gatava viņu tā paņemt. Pirmais spēles sākums tāds, tāds izteikti, tāds, tāds pozicionāls izskatās, ka spēlētājs mēģina izpētīt un izprast vienu otru spēles stilu, tā, kas tur notika. Iespējams, izkustējās pirms servis vēl. Vai tā varētu būt? Grūti pateikt, jo nebija tā nekāda žesta. Faktiski, tiek, 4-4 tāda serva tiek atkārtot. Iespējams, kaut kas nebija kārtībā. Jā, vienkārši. Ā, tomēr punkts arīnai. Grūts priest, kas notika, ka mēs nekas tāds, ko mēs redzējām. Vienīties mums parāda, ka ir autā. Nu, kad raziņā arīna ir vadībā 6-4, kas ir arī svarīgākais šajā brīdī. Tā ir turpinās. Ja šeit labi, labi nolasīja spēle azerbaidžāniet un veiksmīgi pagāja tādu. Tad, kā baļiņ tāds saka, zem bumbas, lai uzsistu uzbrukumu. O, precīza grenda pa līniju. Jā, labi sagatavoja izkārt, pacietīgi izspēlēja. Jā, lieki neriskēju. Pirms tam sagatavoju brīdi un tad īstajā brīdī uzsitu to izšķirošo sitienu, kas arī nesat šo punktu. Septiņi, seši. Šoreiz auts. Šoreiz pārliecinoši gan spēlētājs, gan vinīties no sienas prāts. Arī viņa pārcentās ar citiem spēku.
Jā, tas ir tāds viņas spēles stils, liek neriskēt, fiziskā formā arī ir diezgan ļoti labā, es teiktu, un ja tehniski, tad viņa nav tas pats uzbrucošākais spēlētājs, ja, bet viņa mēģina izmētāt spēlētāju pa laukumu, to bumbiņu, ja, un tad tādā veidā gūstot punktu, un tas ir tas viņas stils. Mazliet kļūdījās, gribēja labi nolikt pie tīkla pašā labajā stūrī priekšā, jā. Sēra līnija tiesneša arī ir savā gatavībā, uzmanības, visi uzmanībā. Jā, šajā spēlēs, ko mēs skatāmies, līnija tiesneša ļoti pārliecinās un precīzi pieņem lēmumus par to, kas bija. Oh. Un pašā stūrī klāpī tas tā, tas tā kā izskatījās. Jā, ļoti precīzi situācijas. Ļoti. Ļoti labi sagatavojusies šim mačam arī, ka ļoti labi jūt laukumu un tādumu. Šoreiz gan nav tā. 9-11. Spēlētājs aiziet minūtes pārtraukumā. Mēs redzam pēdējās izspēlēt atkārtojumu. Nu jā, tad centimetri 30 gandrīz zeltā. Andis Bērziņš, kur mēs pirms brīža redzējām pašu uz laukumu spēlējot, jau šobrīd konsultē arī par to, kā darīt. Tad mēs redzam Azerbaidžānas treneri, kurš tā ļoti ekspresīvi dod norādījumus savai spēlētājai. Burtiski kā sadzirdēja, ka tā pieliecās pie auss un klusāk, kā mēs viņu dzirdētu. Bet pat ja dzirdētu, uz vien mēs saprastu. Bet nu, tad ļoti enerģiski žestikulē. Atiem redzot, viņam ir ko teikt savai audzēk, ne? Par to, kas tiek sagaidīts mača turpinājumā. Tā tiešām arī var uzskatīt par Anda audzēkni, jo cik man zināms jau no Arīnas ienākšanas un badmintona pasaulē Andis ir bijis viņas pirmais treners un pat līdz šim brīdim. Līdzies mēs rādu, ka kautā tomēr arī nedod bumbiņu pretiniecē. Jā. Ļoti labs moments tieši no fair play, kad arī redzēja, ka bumbiņa bija laukumā. Nebētiņu pretiniecē. 13-10 neliels izrāviens Azerbaidžānas spēlētājai Erēm Mahtufai. Gara izspēle un jau bija jūtam drusciņu lielāka spriedze un atdevi no abu spēlētāju puses toties. Un precīzi uz līnijas. Jā. Precīzi uz līnijas. Vispār? Nu, ļoti precīzes izspēles ir bijušas, vai ne? Jā, abas spēlētājs ļoti labi jūt laukumu un tiešām cik ļoti precīzi. Tuvu līnijām ir kurā gadījumā. Jā, visi augstie tālie sitieni lido ne laukuma vidū, bet tiešām līdz galam un tad tas mulsina pretinieku. Tā kā ir diezgan baudām spēle, kaut arī šī kļūda tā bija, jā, bet viņa bija tieši pie līnijas un no tā arī mēs taisam šo setinājumu, ka labi jūt laukumā abas spēlētājas forši. Nu, šobrīd gan tāds diezgan varētu teikt strauši izrāviens vesels 6 punktu pēc kārtas Azerbaidžānas spēlētāji, nu tagad kļūdījās un arī negūst, bet 11-17. Tāds ļoti stabila vadība tieši rezultātu ziņā. Jā. Vēl vien kļūda Azerbaidžāna. Atkal kļūdās Azerbaidžāniem, tad varbūt arī, ja no savas... O, nē, bija tomēr iekšā. Jā, lai gan man likās, ka bija auts. Bet, nu labi, mēs neesam tiesneši, mēs nevaram neko, diemžēl, ietekmēt. Un kā viņi
nolems, tā arī ir. Šoreiz gan daudz. Bet punkts ir, jā, tiesnes kļūdījās, rezultātu tablo uzlika rezultātu punktu nepareizi, bet šobrīd viss kārtībā. Tad 20-12 un pavisam negaidot pienāc setbumbu un var pirmo piegājienā Azerbaidžānas spēlētāji izdodas uzvarēt pirmo setu. 21-12 pret Arīnu Babri. Atpūtas brīdis spēlētājām, mums maz reklāmas pauze un pēc brīža esam atpakaļ. Herkules – labākais no katra grauda. Nobaudi baltais turku jogurtu, pievienot to salātiem, zupām, mērcēm, desertiem un citiem ēdieniem. 101 pielietojums. Esam atpakaļ Zemgales Olimpiskajā centrā, Jurnieks Latvijas International. Arīna Babra pret Eru Maftuhu. Otrais sets, pirmo setu. Rezultāta ziņā salīdzinoši viegli uzvarēja Azerbaidžānas spēlētāji, kaut gan uz setu vidu bija tikai 2 punktu pārspārts 11-9. Tad izdevās tāds ļoti ātrs un strāvis izrādījums Azerbaidžānietai. Tagad otrais sets un skatīsimies, ko Arīna liks pretī. Jo pēc spēles nemaz nebija tik būtisks un ievērojams pārsvars no Babras spēlētājiem. Jā, es pilnīgi piekrītu, jo nav jūtama tāda nenormāls pārākums no vienas vai otras spēlētājas, tāpēc, manuprāt, tas rezultāts varēja būt noteikti līdzīgāks. Nu jā, ir 1-0, bet nu, tas ir tikai otrā seta sākums. Un, ziniet, ja pieņemsim treneris drusciņu pastāsta kādu labāku stratēģiju, tad, ja spēlētājs izmaina pilnīgi visu spēles gaitu un savu to ritmu, tad daudz kas var mainīties. Un redzēsim, vai šīs bija tas gadījums, ka tā notika. Vai kaut kas mainīsies, vai spēles rezultāts kļūs citādāks vai arī ne? To mēs tālīt manīsim. Ļoti labi sitieni. Tie tiek izmētāti pa visu laukumu bumbiņu. Bet tomēr kļūdās. Bet man patika, jo šī izspēle bija arī līdz galam aizsista bumbiņa un tad diezgan skaisti. Tāpat cietīgi pozicionāli arī spēlēja, žēl, ka netrāpīja pēdējo sitienu. Vienīties es parādu, ka tomēr rauc. Un šoreiz laukumā. To ir ļoti laba bumbiņa, jā, atbildi pēc servis. Un tieši tādu pašu laipnību atbildi arī Azerbaidžānas spēlētāji, tik tikai precīzi. Jā, uz pašas līnijas strādā. Ai, šeit drusciņi nenostrādāja kājās gatavība.
mūsu Valmieras spēlētājā, jo nu, arī ir oriģināli no Valmieras, un tāpēc pārstāv piemēram, Latvijas turnīros Valmieras pilsētu. Ļoti labs punkts, un rezultāts jau ir 3-8. Jā, izturēja pie tīkla, spēlējās, azerbaidžānieki uzcēla, bet neizdevās līdz galam, un tad vēl laukuma vidus vieglas punkts. O? O, vēl vienreiz labi noķēra azerbaidžāni, atlaida lejā. Domājot, ka būs sauc, pēdējā brīdī saprat, ka nē. Pusit, bet arī neredzēt, nu, norēģēja, ja, un pat šādos brīžos mēdz notikt kļūdas, piemēram. Ja redz, ka nu viņš jau vairs neņems to bumbiņu, bet beigās uzsit, vai ne? Un tad nav gatavs tas pretinīgs vairs, bet arī bija, un tas ir ļoti labi. Ja gribēja tāds viltīgi aizturīt, nospēlēt, un šajā reize neizdevās. Un te es saskatīju tādu šķelto sitienu, kas neizdevās šoreiz Azerbaidžānas spēlētājai, bet tā doma bija ļoti laba, un tas sitiens parasti, ja viņš izdodās, tad tas ir tāds, nu, grūti atsitams. Tāda šķelte gremda pa diagonāli. O, ļoti laba izspēle. Marīnas puses, un viņa tiek pie sava sastā punkta. Jā, jo arī aizdarbaižāniet, viņa necenšas tā agresīvi kaut kā uzbrukt izspēlēt pirmajos sitienos. Jā. Līdz ar to Marīna var ar savu spēles stilu diezgan labi tikt. Un šeit gan paziet, ka daudz tādas nepiespies tās kļūdīmas, kuri tā... pretnieks nav piespiedusi, iedziņas tādā grūtā situācijā, un vienkārši tas tehniskais brāķītis arī, ne? Ar 11.6. Azerbaidžāna jāmiet vadībā, viņa šķiet kādas dod kādas padomas. Ja mēs redzam Latvijas spēlētājs, kuri pamanīja, ka kamera skatās uz viņiem. Jā. Sēž tribīnēs un visi vēro. Visi mūsējie, jā, badmintonisti. Operātori ļoti veiksmīgi noķer Latvijas delegācijas spēlētājs tribīnēs. Atbalstītājs mūsējos, kas šobrīd aktīvi plaudē no tribīnēm par Arīnas gūtajiem punktiem. Jā, vēlāk arī redzēsim citu latviešu spēles. Tieši sieviešu vienspēles būs visdrīzāk, pēc šīs spēles arī citas. Nu, tā kā vēl varēsim skatīties un baudīt badmintonu šodien noteikti, līdz pat vakaram. Nu, redziet, jā, šis ir tas sitiens, par kuru iepriekš minēju, ka no kreisā augšējā tālā stūra mēs sitam tādu šķeltu gremzdi pa diagonāli, un tad ir nu, ļoti grūti paņemt, jo nu, tavā rīcībā ir viss laukums, un tās kājas nereti nevar līdz galam tā kā, aizskriet uz tādām negaidītām laukuma vietām. Ļoti labi aizturu, bet, diemžēl bija auts. Nu, jā, arī tā par ļoti pārliecinoši laimi. Apstājās jau redzot, kad, ka šai bumbai vairs nav jāskrien pakaļ, ka tas būs autā un jā, tiek nomainīt bumbiņu. Uh-huh.
apsolījums ir Azerbaidžanai, tā jau 8. punkts arī, ne? Ātras brāķis ir kaut kāds. Žēl, ka tā. Apmainās tagad ar tādām nepiespiestām kļūdām pretinieces. Tiesa gan rezultāts un vadības saglabājas Azerbaidžānietei. No šeit kļūda bija tajā, ka redziet, vienkārši iespējams palēnu tika pieskriets tai bumbiņai un pārāk liels atvēziens tika taisīts, lai uzsistu, jo šeit parasti nostrādā tādas nenormāli ātras un īsas raketas kustības un tad biežāk, ir lielāka varbūtība, ka bumbiņa tiek pāršista pāri. Šeit vēl viena kļūda Azerbaidžānai, tai uzsir bumbiņa gaisā, viņa nepārlidoja pārtīklam un otrs sitiens bija faktiski bumbiņas padošana arīnai. Tas gan netraucēja viņai saglabāt ļoti stabilu vadību 19-10. Vairs tikai 2 punkti līdz uzvarēja mačā. Būtu bijis ļoti labi. Jā. Tad mūsu spēlētāji malacis cīnās līdz pēdējiem punktam. Kā jau tas ir tas sportiskais garš iekšā ir un vērojam maču bumbu. Jā, un tas arī ir viss šajā spēlē, bet mums vēl ir gaidāmas arī citas spēles. Jā, Azerbaidžāniet RMF Tuka uzvar arī Babi. Babi ir pirmajā pamata turnīra kārtā Yonex Latvijas International, sieviešu viena spēlē. Spēlētājs dodas prom no laukuma. Mums būs neliels pārtraukums šīs reklāmas pauzīt. Un jau pēc dažām minūtēm mēs turpināsim ar vēl vienu sieviešu vienu spēli. Diana Stagnija pret Jaroslavu Vansarovsku no Ukrainas. Tagad reklāma. Kad tumsa nosper gaismu ceļā, nesatraucies. Mēs atgriezīsim smaidu tavā sejā. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā jau 30 gadus. Balta! Tēvs. Dēls. Ļoti jautri. Drosmīgs. Labākais mīlnieks. Labākais draugs. Īsumā, tu. Hibrīds pēc dabas. Jaunais Renault Arkana. Jaunais Renault Arkana no 190 eiro mēnesī. Es esmu dzirdējis cilvēkus sakām, ka bezalkoholiskais alus nav īsts alus. Ok, tad jau mēs te 20 tonus ar graudu putru vārām, lai jūs arī brokastīs varētu paņemt vienu tērvetes. Bezalkoholiskais alus tērvete. Darināts no pašu zemes miežiem un skaidra prāta jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Un mēs esam Zemgales olimpiskajā centrā, Jelgavā. Yonex Latvijas International badminton turnīrs. Un nākamā spēle
Diana Stognīna Latvijas pret ukrainieti Jaroslavu Vancerovsku. Pirmās kārtas mačs sieviešu vienspēļu kategorijā. Tad šobrīd spēlētājs iesildās. Šī mača tiesnešu brigāde ir mača galvenais tiesnes Evalds Ceineks no Austrijas un servis tiesnes Edīta Likiena no Lietuvas. Šeit mēs redzam mača galveno tiesnes. Evalds Ceineks ir pasaules līmeņa gan mača tiesnes, gan sacensību galvenais tiesnes. Ja nemaldies viens no pieredzējušākajiem tiesnešiem, kas ir šogad mūsu turnīrā. Tā kā... Mači ir labās rokās, varētu teikt tā. Spēlētājs jau ir gatavs, tātad Jaroslavu Vancerovsku no Ukrainas beidz zaļā formas tērpā. Un tagad ekrānos redzam Diānu Stogniju. Melnā ar sarkana. Tu bija dekānos redzam Viesturu Bajāru, Latvijas badmintona federācijas pašreizējo vadītāji. Pa kreisi sēž Anī Rulti, tāds, kur ir esam gaidus mačam. Pa labi. Arturs Cielka. Mans mīksts spēlētājs, varētu tā teikt. Partners. Jā. Tātad, primēr sāks mačs. Jaroslavu Vancerovsku servē pirmo servi. Diana kļūdījās mazliet. Spēle sākas domžēl ar kļūdu, bet nu redzēsim, ko mūs, kas mūs sagaida šajā spēlē. Man šķiet, līdz šim abas spēlētājs savā starpā nav spēlējušas. Iespējams ir izpētījušas pirms spēles vienu otru, skatījušās kādas spēļu atkārtojumus internetā, kas ir pieejami. Un tādējādi gatavojoties spēlē. Nu, lūk. Bet, nu, man kā patiesībā daudzgadējai badmintona spēlētājai šī ukrainieta patiesībā nav tā zināmākā. Jā, jo cik es esmu spēlējusi, bieži šis uzvārds vismaz vēl pāris gadus atpakaļ, nu, nedominēja, netika parādīts. Tā kā šajā turnīrā Jaroslavu Vancerovsku ienāca caur kvalifikāciju. Diana sāka jau pamata turnīrā. Jā, respektīvi viņa pirms tam ir uzvarējusi jau pāris spēles, ja? Jā, tad Jaroslavu Vancerovsku kvalificējās. Toties savā starpā līdz šim vismaz starptautiskā līmeņa turnīros viņas nav tikušās. Šis ir viņa pirmais mačs starptautiskā līmenī. Jā. Un, ja mēs skatāmies pēc reitinga, tad Diāna šobrīd pasaules sieviešu reitingā ir mazliet aiz 500. Vietas. Un Jaroslavu Vancerovska ir pie rādītāju tūkstoši. Diānu mēs varētu uzskatīt par favorītu šajā mačā tīri pēc no reitinga skatu punktu. Pirmā seta sākums liecina par to, ka Diāna ir izdevies labs sākums, viņa ir vadībā 7-2. Jā, tas jau liecina par... Ļoti tāds tehniski elegants sitiens, kur, manuprāt, ka nevar nemaz tik viegli nolasīt. Jā, tāda ātra, īsa raketas kustība, un ja tu jau no paša servis brīža kaut uz mazāko daļu neesi gatavs kājās, tad, nu, praktiski neiespējami to bumbiņu paņemt, protams. Tāpēc tā arī ir. Neredzi spēlētāji arī mēdz sasteikt viņu uzservē, bet tu viņu saproti, ka viņa patiesībā vēl nav gatava spēlē, kājas nav gatavas, jo badmintons ir tik dinamisks sporta veids, ka tev visu laiku, kā tu uzsāc to izspēli, tev visu laiku ir jābūt nu, kustībā, spriedzē, enerģijā, un tāpēc, ja tu esi atslābis, nu, tad viss patiesībā jau tu esi norakstīts, varētu pat tā teikt. Jā, bet redziet, ir pietuvojusies jau drosciņu Ukrainas spēlētāju, un rezultāts jau ir mazliet līdzīgāks, un tas ir 8-5. Redziet, vēl viena kļūda, jā, un tagad jau ir 6-8.
sets mums notrisinās kā parasti līdz 21 punktam un pie 11. Kad kādai no spēlētājai būs 11 punkti, tad būs pauze, jo tiek uzskatīts, ka tas ir seta vidus. Tad var padzerties, apslaucīties ar dielīti un tādējādi. Un saņemt treneru padomu arī pie seta vidū. O, ļoti laba doma un arī izpildījums, jo tablo punkts ir ieskaitīts, ir 10-6 un tas liecina par to, ka bija iekšā. Jā, pašā stūrītī mēs redzam arī, kur sēž līnija tiesnesis un jā. Lielāko daļu no žestiem, jā, tad mēs redzam, parādi jauc. Tad ir punkts Ukrainas spēlētājā. O, nu redzēt kā. Nu šeit Ukrainietei paveicās. Paveicās un arī ļoti labi viņi tā kā noturēja, paņēma tādu nosisto sitienu jau Dianas izpildījumā. Nu lūk, nu ļoti labi, ļoti labi. Jā, un tagad es kā jau minēju ir 11 un abas spēlētājs dodās īsā pārtraukumā, lai gūtu treneru padomus. Iedzert ūdens malku un turpināt seta norisi. Kā vienīgi tie otrēji spēlētāji treneri ļoti padomas, ko darīt. Un tas, kad abām pusēm ir ko teikt. Ir sakrājies, ja. ir kas sakāms. Jā, tieši tā, jo, nu, cik zināms, spēles laikā treneris nedrīkst dot padomus, nedrīkst arī komentēt vai arī citā veidā palīdzēt spēlētājiem tur uzbļaujot auc neņem, ja. Nu, tas ir aizliegts, tāpēc tas mirklis, kad treneris var izteikties, ir tikai starp setiem vai arī setu vidū pie 11 punktiem. Kāda ir 11 punkti. Jā. Nu, lūk, un turpināsim mūsu setu. Ir jau 11-8. Mums Latvijas spēlētājs vadībā, bet jā. Dianā paskatījās uz galu līnijām. Tā kā nebija pārliecināta par to, vai būs vai nē. Man teiksim līdzīga situācija Ukrainietē uzreiz. Pēdējā brīdī izlēma tomēr, kad kāds tie bumbiņi, bet kaut ko tīk atpakaļ nepaspēlēs. Jā, tāda neliela laukuma mērīšana šanā. Ļoti labi precīzi izmērkās Ukraiņu spēlētājs izpildījumā. Un vairs tikai vienu punktu vadību Dianai. Un šoreiz ļoti precīzi. Mm-hmm. 13-11. Jā, šādā situācijā, kad ir diezgan līdzīgs rezultāts, tie mazie punkti ir ļoti svarīgi, jo šis ir tas pīka brīdis, kad viena no spēlētājām var atrauties un iziet vadībā, izvirzīties. Un tādā gadījumā jau būtu daudz grūtāk viņu panākt, jo spriedzi kļūst arvien lielāku uz seta galotni, parasti tā tas ir. Jā, tāpēc šobrīd noteikti nevajadzētu izlaist Ukrainieti Dianai un, nu, un izskatās, ka viņa dara pildi savu darbu, ir 14-12 un tas ir ļoti labi mums kā jā, skatītājiem par mūsu Latvijas spēlētāju Dianu Stogniju. Tika izvēlēta tāda augstā serve, lai gan mānīgā serve, ka tu nostājies it kā servēs mazo servi, bet uzsit augšā. Tad tas vienmēr drusciņi izsit no ritma pretinieku un drusciņi mulsina, un tāpēc arī iespējams Diana kļūdījās, jo ļāvās šim mulsinājuma brīdim. Jā, bet ir jau 15-14, spriedze ir jūtama, un tas ir ļoti labi. Mums kā skatītājiem ir daudz interesantāk
ceļš. Arī spēlētājs ļoti ātri diagnozes uzbrukums uzreiz pēc servis. Ukraiņa ir tāds... Tas tīri psiholoģiski, manuprāt. Tā, kad ļoti ātri pats kļūdies, es nepatraucē, kad tam sākam kāpēties nākamajiem punktiem. Protams, ka patraucē. Ļoti precīzi, jā, šeit to ļoti precīzi Diana nospēlēja un atkal 3 punktu vadību. Mhm. Bet, protams, ka tas patraucē patiesībā, ja tu kļūdies un tad tev galvā nereti ir tā bēdīguma sajūta, ja, un tad ļoti svarīgi spēles laikā ir nedomāt par to, kas ir bijis pirms tam, bet būt tajā mirklī tieši no īstajā brīdī, ja, un nepārdzīvot par, ai, es tur tā kļūdījos divus punktus apakaļ, tā absolūti nevar darīt, jo badmintons ir sporta veids, kur tu vari izrauties vadībā, un tad tajā pašā brīdī arī tu vari zaudēt kādus 9 punktus kaut vai pēc kārtas, ja, nu, tādos retos gadījumos, bet nu, tas ir neprognozējums sporta veids. Tāpēc ir jāsaņemās uz katru punktu un tiešām jācīnās līdz seta beigām. Un mēs tā arī redzam no Dianas, šobrīd ir 19.15. Un tas nozīmē, ka ir atlikuši vien 2 punkti līdz seta beigām. Būtu reizi izmantot savu, savu šādu diagonālo sirienu paļas maņstienu. Uzreiz no servis iegūst punktu Ukraiņas spēlētāju. Šoreiz paveicās. Tā ļoti griežoties prom no bumbas. Izdevās atsist pārtīkam, bet par laimu Dianai nav tā. Šoreiz gan gāja precīzi, un Diana neaizsniedzās. Bet vēl joprojām 3 setbungas Dianai Stognijai, Ukrainieca servē. Ukrainieca kļūdās, līdz ar to 21-17. Diana Stognija uzvarēja uz pirmo setu. Maz atpūta spēlētājām un īsa reklāmas pauze mums. Herkules – labākais no katra grauda. Nobaudi baltais turku jogurtu, pievienoto salātiem, zupām, mērcēm, desertiem un citiem ēdieniem. 101 pielietojums. Esam atpakaļ Zemgales olimpiskajā centrā Jelgavā, Jauniks Latvijas International. Sieviešu vienspēle Diana Stognija pret Jaroslavu Vansarovsku. Tūlīt sāksies otrais sets. Pirmo setu uzvarēja mūsu Diana ar 21-17. Tas nozīmē, ka viņai ir jāuzvar arī otrs sets. Un vēl vismaz viens sets ir jāuzvar, un tad mēs varēsim uzskatīt, ka Diana ir uzvarējusi visu spēli un tikus nākamajā kārtā. Jā, tātad ar vienu setu nepietiek, vajag vismaz divus, bet maksimālais setu skaits ir 3 seti badmintonā. Pirmais punkts ir zaudēts mūsu Latvijas spēlētājai. Ukrainieti uzreiz pie pirmās iespējas gāja uzbrukumā. Un arī šeit, šķiet, kad treneris devs kādus norādījumus par spēles stilu maiņu. Ļoti labi. Ļoti precīzi. Precīzi. Pirms līnijas tieši pat nerodas strīdīga situācija.
ir ļoti skaidri redzams, ka bija iekšā. Tādējādi mēs Dianas punktu krātuvītei pieliekam vēl vienu punktu. Jā, rezultāts jau ir 3-1. Šodien neizdevās dienai tik filigrāni nospēlēt pie tīkla, cik viņi centās. Mumi nepārlidē pār tīklam. Vēl viena atkļūda ukrainietai. Ukrainieti cenšas spēlēt ļoti, ļoti uzbrūkošu stilu jau no pirmās ikviena. Tomēr bieži kļūdās. Šeit labi izvilka. Vēlreiz, okay, šoreiz paveicās aizsardzībā. Dabūju tādu grūtu ikvienu bumbu. Ārā jau šeit uzvaru. Jā, rezultāts pusē ir 5-3. Ir gribēju tādu atbildi pēc servisa veikt uz gala līniju. Jā. Bet nu riskants jau tas sitiens ir, jā, ja viņš tiek veikt tieši pa līnijām, jo tikpat labi var arī pa vidu uzsist, kā arī tikko viņu darīja un arī tagad, kad neriskēja ar līnijas meklēšanu, ja, kur ir iespēja izsist autā, bet tā stabili spēlē ar rezervīti sitot laukuma vidū, bet līdz tā kā, galam. Tas ir tas galvenais uzdevums. Jā, jo kvalitatīvāks sitiens būs, jo viņu būs grūtāk atsist. Jā, šeit ļoti laba atbilde pie tīkla. Savukārt atvēziens bija mazliet pagaru, un tāpēc arī izdevās tas sitiens autā. Izvērsās viņš. Dianai. Ļoti, ļoti precīzi tu pie līnijas bumiņa krita nevar ekrānos pat redzēt. Tāpēc laukuma malā sēž tiesnes, kur uzdevums ar visu šīs situācijas ļoti labi redzēt un pieņemt lēmumus. Šeit gan labi nospēlē ukrainieti. Piespied Dianu kļūdīties sitienā. Jā, tāda ātra serve bija augšā, un tad mēs redzam, ļoti labi pieliek pie tīkla. Diagonāls sitiens, backhands, un Diana gūs punktu. Ļoti labi, ļoti labi. Jā, rezultāts jau ir 10-7. Jā, tā tendence, kad tajās izspēlēs, kad ukrainieti nospēlē agresīvāk, tad viņi iegūst tā kā pārsvaru. Savukārt, ja viņi spēlē agresīvāk, viņi arī biežāk pat kļūdās sitienos. Arī šeit pārāk tā tūlis sāniem. Bumba izlido autā. Un 11-8. Esam pārtraukumā, jā. Jā. Pārtraukums spēlētājām. Kristiņa mums treneri ļoti enerģiski un dinamiski, jā. Dod padomas. Stāst, kā izspēlēt šo maču līdz galam. Kādas tehniskas lietas, cik nu mēs žestikulāri varam nolasīt, ja, ka norāda noteikti uz kādiem tehniskiem sitieniem un stratēģiju, kur labāk atstāt, pieņemsim,
tikai minēt varētu, ka, lai sit vairākas reizes kādā no laukuma stūriem, tādējādi izsitot viņu no ritma, vai arī spēlē asāku spēli, tādu niknāku. Bet nu, tas jau viss Dianas ziņā noteikti arī paliks. Redzēsim, kā būs pēc šiem padomiem. Un redzam, ka ir labi. Patiesībā šī izspēle bija drusciņa citādāka. Diana ļoti precīzi nolika pie tīkla savu atbildi, kas arī nesa viņai šo punktu. Ļoti labs ir viens ukrainietei. Jā, jā, jā. Arī tāds pāri augumam ar aizturīti izvērsts sitiens. Jā, un arī šeit asā atrada bildi. Diemžēl Diana nebija gatava kājās tam brīdim. Jā, pēc dienas sitiena bumiņa lidot pāri tīklu, maizķerās aiz tīklu, pārvēlās pāri. Punkts Dianai, par to viņi atvainojās, bet nu, faktiski uzreiz kļūda nākamajā servē un viens punkts atdodas pretiniecai. Gara pozicionāla izspēle, kur Dianas tādā kļūdījās. Jā, un atkal ir veikta tādu nelielu kļūdu, nelielu sauc, bet nu, ukrainieti labi izjūt laukumu tādējādi lēnītēm krājot šos punktus. Atkal kļūdiņa, nu nedrīkst šajā brīdī mūsu Latvijas spēlētājai vairs kļūdīties, jo tas var notikt ļoti izšķiroši. Iespējams šis, pārvēlās bumbiņa pāri tīklam. Jā, pilnīgi precīzi. Pārvēlās pāri tīkliņam. Pagaidām veiksim Dianas pusē. Un vēl viens ļoti labs uzbrukums. Ļoti spēcīgs sitiens ukraiņu spēlētāji. Tā, ja viņa izdodas sagatavoties un uzsist, tad patiesībā ir Dianai ļoti liels grūtības tik galā. Viņš ļoti ļoti labi. Ļoti labi, ļoti precīzi. Pašā laukuma stūrī. Rezultāts kļūst līdzīgāks. 16-16 seta galotne noteikti ir jūtama spriedze gan uz laukuma, gan ārpus tā arī atbalstītājiem. Šeit ļoti labi. Jā, jā. Tāds kvalitatīvs sitiens. Ļoti labi. Jā, ļoti precīzi serve. Ukrainieti atkal tā, ilgi gaidīja, domāja un beigās pēdējā brīdī izlēma, ka tomēr serve ir iekšā, bet vairs es labi sitienu. Un laba atbilde pēc sitienu no Dianas puses pa diagonāli. Ļoti labi, precīzi un tas arī nesa šo punktu. Jā. Tagad četras mačbumas pēc kārtas. Ļoti labs sitiens ukrainietis ir pašā līnijas iekšpusē. Viena mačbumba atspēlēta. Otra mačbumba. Jā,
Ir, yes. Nav. Viss. Nē. Ukrainie dabūja pāri. Ukrainie dabūja pāri. Dabūja pāri, jā. Vau. Divas mačbumbas atspēlētas. Trešā. Kas notiek? Un viss sagaidīja savu kļūdiņu. Dijāna Ukrainas spēlētājas puses. Un 21-17, 21-18. Dijāna Stogni uzvar savu pirmās kārtas maču. Sieviešu viens spēlē Jonex Latvijas International. Un kvalificējas nākamajai kārtai. Kas mums nozīmē, kad spēlētājs dodas prom no laukuma, laukums tiks sakopts. Un pēc dažām minūtēm mēs turpināsim ar vēl vienu Baltijas dueli. Sieviešu viens spēlē. Ieva Popa no Latvijas spēlēs pret vienu no jaunajām Lietuvas uzlaicošajām zvaigznēm Vilti Pavlovskaiti. Bet tas pēc mazas reklāmas pauzes. Jā. Ja mājoklis kļūs par neapdzīvojumu salu, mēs nosūtīsim kuģi kaut uz pasaules malku. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā jau 30 gadus. Balta! Jaunais SUV Renault Capture. Tagad pieejams arī kā uzlādējams hibrīds. Daudz domā, ka svinēt bez alus nav iespējams. Ir iespējams un dažreiz arī vēlams. Aizstāj svētkos alu ar kvasu un tu varēsi ar dažiem tērvetes iepriecināt visus pārējos svinētājus. Kvass tērvete. Otra labākā lieta aiz alus jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Sludinājumi izdzēsti. Sludinājumi dārgāk par pašu preci. Uz e-pastu neatbild. Nav kam piezvanīt. Un visiem skaidrs, par ko mēs runājam. Mēs Inbox LV komanda nolēmām. Tam vienreiz ir jāpielikt punkts. Un radījām jaunu, mūsdienīgu pirkšanas un pārdošanas platformu pp.lv. Tāpēc tagad, ja vai ko pirkt vai pārdot, visi uz pp.lv. Lūdzu, mīļie, ņemiet un lietojiet bez maksas. Turpinām translāciju no Jelgavas, no Zemgales olimpiskā centra. Badmintona turnīrs Jonex Latvijas International, sieviešu vienspēle. Pamatturnīra pirmā diena, pirmā kārta. Un ekrānos redzam Vilti Pavlovskaiti no Lietuvas, kur spēlēs pret mūsu pašu Ievu Popu. Maču apkalpo tiesnešu brigādi ar galveno tiesnesi Vapu Santalakti no Somijas, kur mēs arī tagad redzam ekrānā, un servis tiesnesis Kristiāns Jūti no Lietuvas. Tā kā spēlētājs šobrīd iesildās. Redzam arī treneri. Gan vienā pusē, gan otrā. Arī treneri gatavojas savam mačam. Un sāksim. Nē, vēl spēlētājs iesildās. Jā, uz mirku kaut kā likās, ka jau viss jau tablo un servi jau notiek, bet nē. Jā vēl jau tiesnesis nav pieteicis maču sākumu. Jā, un, sagaidīsim to un tad. Nosauc iepazīstinājis ar spēlētājiem, kāpēc protokolu pienāks. Tā. Yeah.
iesildīšanās laiks beidzies. Un spēlētājs gatavojas sākt maču. Vilti Paloja skaita viena no Lietuvas tagad jaunajām uzlēcošajām zvaigznēm pirms mēneša Slovākijā Eiropas jaunas olimpiskajā formā izcīnīja bronzas medaļu. Tā kā tāds ļoti labs sasniegums Lietuvas badmintonistu jaunajai paudzē, varētu teikt tā. Jaunais talants. Jā, viens no jaunajiem talantiem. Tā kā, un pretī ļoti pieredzējusi mūsu Ieva Popa. Tā kā, skatīsimies, varētu būt interesants duels, kad pieredze un meistarība pret jaunību un ambīcijām sev pierādīt ne tikai jauniešu konkurencē, bet jau arī šeit pieaugušo turnīrā. Jā, jau pirmais sitiens ir tika izpildīts, un es jau sapratu, ka spēle būs noteikti. Ir laba raketas kustība, veiklas kāju darbības, tāpēc noteikti Ievai nebūs viegli šajā spēlē. Nu, redzēsim. Jā, servis arī diezgan viltīgas, atstrādātas sitieni. Labi, precīzi. Kaut vien vēl tikai pats maču sākums. Jā. 3-0. Jā. Ir pirmās trīs ātrās izspēles, tas vēl neko nenozīmē. Vēl visa spēle priekšā un protams, viens trīs. Protams. Toties, nu vienkārši pirmie iespaidi tādi, ka abas spēlētājs var parādīt sevi un var izrādīt pretestību. Jā, tāpēc ir sagaidām ļoti interesanta un spraiga spēle. Nu, lūk, rezultāts ir 4-2. Ir neliela vadība Lietuvas spēlētājai. Ja, jau otro reizi tiek izvēlēta šī spēles kustība, kad tiek no labā stūra īsinās. Ieva, diemžēl, kļūdās izcitot autā. Un tādējādi papildinot Lietuvas spēlētājus punktu skaitu 6-2. Jā. Jā, varbūt vēl viena tāda maza detaļa, kas ir vēl diezgan ietekmīgs spēles faktors ir tas, ka Lietuvieta ir kreila, nav tipiskā labrojuces spēlētāji, jo biežāk patiesībā mēs tomēr spēlējam pret labročiem. Nezinu, kā tas ir tā ir iegājies, bet respektīvi, kad spēlētājs spēlē pret kreili, un arī man pašai kā spēlētājai noteikti vairākas reizes tā ir bijis, ka tu uzēji uz laukumu un pretnieks ir kreilis. Tas nozīmē, ka būtībā visas tavas tās iepriekš sagatavotās taktikas var tik drusiņi pamainītas, jo respektīvi tev ir jākoncentrējas uz citām lietām. Nu, pieņemsim, lai radītu nērtāku situāciju un virzītu bumbiņas gaitu. Jā, un spēles rezultāts jau ir 10-3. Lietuvieta ir izvirzījusies vadībā. Jā, tāds ļoti ātrs veiksmīgs sākums Lietuvietai, bet nu pat Ieva Popa parādīja, ka nāksies pacīnīties. Ļoti eleganti sitien. Jā, ļoti ātrs punkts Ievai. Šeit gribēja ātri iegūt punktu Lietuvieta mazliet kļūdījās izsit autā. Pieties punkts Ievai. Tagad ir šī pauze pie 11 punktiem, kad treneri dod savus padomus spēlētājiem. Izstāsta kādas tehnikas, kļūdas, varbūt kādas nevajadzētu pieļaut.
un citus vērtīgus padomus, ko turpmāk spēlētāji var izmantot savā spēles gaitā. Rezultāts ir 11-5. Jāspēlnēs atgriežas laukumā pēc intervālu. Spēle. Tā. Būs savu pirmo punktu Latvijas spēlētāja. Ir rezultāts 6-11. Izāk mazā serve. Labas gremde pa līniju. Otra gremde atbildi pie tīkla. Grenda pa diagonāli ideāli. Ah, ļoti žēl, beigās tiek veikta kļūda, bet redziet, bija jau bumbiņa izmētāta pa laukumu tādējādi, ka jau bija uz savu fināla sitiena, lai gūtu punktu, taču veica šo kļūdu. Nu, lūk, tādējādi. Kas mums notiek tālāk? Ah, kļūdās Ieva. Proti, iespēc, ka Ievai vajadzētu vairāk izmantot tieši savu pieredzi un paspēlēt pacietīgāk, garākas izspēles, sagatavot, sagaidīt savu izdevību kā reizi, lai noķertu vilku tieši uz tādām pozicionālām lietām un sagatavot savus uzbrukumu iespējas. Nu, tomēr Vilte parāda, kāpēc viņa nopelnīja bronzas medaļu savā U17 vecuma grupā. Jā. Ļoti labi spēlē, jā, stabili, bez liekām emocijām. Es pat teiktu, jā, arī emociju ziņā abas spēlētājas ir diezgan nosvērtas. Neizrāda pārlieku lielas emocijas, ovācijas, jā, vai arī tādas dusmas, kā arī tas mērķis būtu citiem spēlētājiem. Vienkārši spēlē, cīnā. Žēl auc, bet tā doma bija laba, bet to izpildījums drusciņi piekliboja. Ar aizturītu uzsit Lietuvas spēlētāju tādējādi apmulcināja Ievu un guva punktu. Jā, savukārt šeit atkal ļoti skaists sitiens no Ievas puses. Jā, no pēc mazās servītes tad eleganti atbildi pa diagonāli pie tīklu. Jā. Tīklus punkts jūdās Lietuvieti. Tā nauc. Lietuvieti ļoti tu uzvarēja pirmajā setā. Lietuvieti kļūdās pirmā. Desmitais punkts Ievai kopai. Lūdzu bumbiņas nomaiņa. Protams, tas arī atļauj izdarīt. Rezultāts ir 11-19. Izvēlēt mazā serve. Ļoti atbilde bija laba no Lietuvas spēlētājas pēc sitiena. Bet tas bija jauts. Man mazliet viņi varēja redzēt, ka pārsteigums brīdis, un apmulsums. Jā. Vinīties nesēdēja un
diezgan pārliecinoši parādīja. Viņš tomēr bija sautā. Labi izspēle. Gara. Wow! Šeit lielai paveicās, bet Mumiņa vēl joprojām spēlē nu, beidzot. Beidzot, punkts izcīnīts. Bet tomēr nē. Jā, tomēr nē. Lietuvas spēlētāji gulu punktu. Bet, jā, mēs no savas skatu punktu nevarējām redzēt Mumiņu. Kurā laukuma tīklā, pusē, un, jā. Nepārvēlās pāri. Nu šeit gan... Diezgan īsa, ātra kļūda no Ievas puses. Jā, 21-12 Lietuvieti uzvar pirmo setu. Un spēlētājs dodas atpūtā, savukārt mēs īsā reklāmas pauzē. Labākais no katra grauda. Nobaudi baltais turku jogurtu, pievienoto salātiem, zupām, mērcēm, desertiem un citiem ēdieniem. 101 pielietojums. Centrā Jonex Latvija International, sieviešu vienspēle, Ieva Kopa pret Lietuvieti Vilti Paulau Skaiti, otrā seta sākums, un spēlētājs tūlīt dosies laukumā uz otro setu. Pirmās kārtas spēle sieviešu vienspēļu kategorijā šobrīd pirmā pamat turnīra diena šajā turnīrā. Un pirmo setu diezgan viegli Vilts Pauvels skaita uzvarēja. Un skatīsimies, ko Ieva Kopa liks pretī šajā setā. Jā, rezultāts ir 1-0. Un mēs redzam no spēlētājām, viņas ir gūšas vērtīgas padomas pirms tam, un tagad ir atgriežušās spēlē. Diezgan gara izspēle, dinamiska ar asiem ātriem sitieniem. Ļoti labi tiek izvēlēta sitieni, bet diemžēl kļūdās Ieva, un rezultāts ir 1-1. Nu, šeit gan ļoti precīzi nospēlē Lietuvieti, nolika Bumiņu ļoti tūpie tīklu un piespiedu Ievu kļūdīties. Tomēr tāda gara izspēle izskatās, kad abas spēlētājas tā kā gaida uz uzbrukumu iespēju. Un šeit Vilti Paulau skaita centās ļoti tā uzbrūkoši nospēlēt no pirmajiem sitieniem un kļūdījās tīklā. Tāda neliela spēle pie tīkla. Diemžēl kļūdās jau ar tādu pašu bumbiņas atsišanu Ieva un tādai jārdī atvieglojot darbu Viltei Paulai skaitai. Un viņi izdarīja savu tā brīžu misiju nosita vajā bumbiņu diezgan reiti. Jā. Es gan veiklas abas spēlētājas, un īpaši arī vēlos uzslavēt Lietuvietas veiklību, arī kājās, gatavību, ja, jo uz visām bumbiņām ļoti tehniski pareizi tiek aiziets un tiek apakšā, kā saka, kā katrai bumbiņai nav tādas stiepšanās pakaļ bumbiņām, bet tiešām tehniski ļoti pareizi. Un profesionāli tiek izdarīts savus darbs. Jā, un te ir diezgan ātra servis.
atbilde bijusi un tādējādi gūts punkts arī nosatot to bumbiņu. Tā kā rezultāts ir 5-2. Iet vieta kļūdās. Un mūsu latvietai punkts 3-5. Ļoti labi. Tad mazliet viltīgu sistēmu izvēlējās sieva pope un lietuviet nebija gatava tādam notikumu pavērsienam. Ātras sieva pope mazliet pamainīja savu spēles stilu otrajā setā. Spēlē pozicionālāk un mazliet mazliet vairāk izmanto tieši laukuma priekšpus, vairāk cenšas nospēlēt pie tīkla pirms atkal pārvedīt spēli uz laukuma aizmuguru. Un tas, pagaidām tas strādā, jo rezultāts līdzīgs un Lietuvieti nevar neļauj izmantot Lietuvietai savus trumpus. Jā, es parādu mūsu Lietuvas treneri, kuram pagaidām nav daudz par ko priecāties. Jā, rezultāts ir ļoti līdzīgs, 6-6. Bumbiņa nepārvēlās. Un šeit paveicās, jā. Ievai, kad ļoti precīzi centās nospēlēt. Un ja būtu pāri, tad iespējams, ka tev arī būtu neatņemams. Jā, tieši ja tā, no mana skatu punkta, tad manuprāt, otrajā setā Ieva spēlē tādu agresīvāku spēli, vairs nesit tik daudz īstinātos sitienus, bet vairāk tādu uzbrūkošais spēles stils tika izvēlēts, un tas šobrīd strādā, tas nenoliedzami strādā, un rezultāts ir jau 9-6. Jā, šobrīd tāds tāda maza viļņa. Ievai. Sanāk trāpīt Ievai un būtu labi tikt līdz 11-6 pārtraukumā pirms pretinieca atgūstas. Jā. Ļoti labi. Noprognozēja Ievas atbildi, bija gatava un labi nospēlēja pie tīkla. Bet nekal. Ieva uzgāja lēzani, agresīvi, tad situot tā kā pretniecei virsū, bet piespēja kļūdīties. Bija ļoti labi izdevība pabeigt visu spēli, iegūt punktu, bet nu trāpīja tīklā. Jā, rezultāti. 8-10, 2 punktu vadību. Ievai Popei. Piežāds. Jā, viens punkts Ievai ir nepieciešams, lai dotos seta pauzē. Un tas šobrīd ir ļoti svarīgi, lai tas seta vidus tiek pabeigts ar tādu maksimāli labāko rezultātu, kādu vien Ieva var dabūt. Respektīvi, jo mazāk punkti būs vaidē, jo tas ir labāk. Šeit ir kaut tāda garāka izspēle. Un 10-10. Jā, tad tīri pozicionālā spēlē pa visu laukumu teritoriju izskatās, ka mazlietiņ tas nāk par labu Viltē Paulo skaitai. Savukārt tad agresīvāks un asāks stils jau vairāk punktus iedod Ievai Popei. Un pēc izspriežot bumbiņu jau izslīdēja zem tīkla un līdz ar to 11-10, viens punkts vadība Ievai Popei seta vidū. Un, jā. Gan vienā, gan otrā pusē treneriem ir ko pateikt un ko piekomentēt par kā izskatās par sitienu tehnisko izpildījumu. Un, stratēģisko arī noteikti. Jā. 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 Nu, stratēģiskais uzdevums ļoti vienkārši uzvarēt setu.
noteikti pēc iespējas samazinot savu kļūdu skaitu, lai viņš gan nepiespies to kļūdu, kas ir tehniskā izpildījuma brāķis. Tikai vienu punktu vadību. Šeit kļūdās Lietuvieti. Ļoti labi. Ļoti labi ir nospēlēt. Tik precīzi nolikt. Aizsniedzās gan Lietuvieti, bet tas vairs nebija glājums. Bumiņas kārtīkla trosi. Un pārvēlās pāri. Pārvēlās pāri. Jā. Super, super. Veiksme ir mūsu latviešu pusē. Tātad, jā, starp citu arī iepriekšējās spēlēs tieši nu, tā kā, televizorā reiz, skatoties jā. Laukuma tuvajā pusē visās reizēs. Tieši pēc latviešu spēlētāju sitieniem bumiņi tā kā palīdzot mums pārvēlēs pāri. Jā. Pagaidām statistika ļoti labi šajā ziņā. Esam uz veiksmes viļņa. Jā, centās vēl vienreiz te pašā stūlī nospēlēt. Ieva? Ieva šoreiz nē, un vairs tikai plus divi. Punktu pārsvars jau plus viens, jo arī tagad kļūdās. Nē, kļūdījās Lietuvieti, tā kā 15-12. Jā, tad mana kļūda atvainojos. 3 punktu vadība Ievai punktu. Jā. Šeit tāda patiesībā dubultspēles drusciņa situācija sanāca, kur tiks īsti vairāki plakanie sitieni, redziet šeit. Jā, tad ātra strauja sitiena apmaiņa. Jā. Tieši tā. Šajā reizē labāk izrādījās Lietuvieti. Labi atbildi pēc serves. Jā, bet taču Lietuvieti kļūdās. Rezultāts jau ir 16-13. Iespējams būs trešais sets. Nu, mēs ļoti ceram, ka Ieva tiks līdz trešajam setam. Un varēs atspēlēties. Jā, uzvarēt spēli. Un iepriecināt visu latviešu tautu. Ļoti, ļoti labi atbildi Lietuvā. Ieva popa labi uzsita, pa līniju tādu labu uzbrukošu sitienu, bet nu, Lietuvējais tie sanāca ļoti labs tāds uzbrukums caur aizsardzību. Mm-hmm. Vienu punktu atbūt, žēl, šeit kļūdies, bet tā tehniskā skatu pie tīklu. Divi ātri punkti Lietuvietē, 15-17. Jā, un es domāju, ka arī tagad tas tehniskais... Viņas izpildījums būs tāds ātrs, neļaut vilcināt laiku Ievai, ātri stāties uz nākamo servi, servēt, lai nedot Ievai atpūsties starp izspēlēm. Jā, un tagad arī redzam, ka Ieva diemžēl tika Bet jā, šitā taktiski labi izdevās gājiens, kad palūk bumbiņus mājiņus, ko neviens nenoprat uz tei. Tāpēc 5 sekundes papildus atvilkt telpu un atradājā bumbiņus mājiņa. Jā. Atrakt ļoti Lietuvietai. Atkal divu punktu pārsvars. Ieva ir vadībā. Un sets jau tuvojas izskaņai. Jā, jo spēlēm līdz 21 punktam. Gremde un diemžēl tīklā. Jā, arī jau pārdzīvo. Bija ļoti, ļoti labi iespēja uzsist smuka līniju. Jā. Tad aiziet uzbrukumā, žēl, ka nesanāk. 19-16 būtu bijis ļoti tieši tev. Psiholoģiski labs moments, bet tagad
tā vietā divu punktu pazaudētu. Un rezultāts līdzīgs. Seta beigas un līdzīgs rezultāts. Tā spriedze jūtama. Intriga arī ir saglabāta. Un diezgan tāda precīzi izspēle. Un diemžēl nomērīja laukumu. Kļūdījās ar, jā, kļūdījās ar laukumu izjūtu. Jā, jā. Neizjūta. Likās, ka būs auts, bet tāpēc arī neņēma to bumbiņu. Bet tomēr ir iekšā. Jā, Lietuvas spēlētāji tiek pie sava 20. Punkta, un tas ir arī viņas mačbumba. Tā ir viņas mačbumba, jo viņa ir uzvarējusi pirmo setu. Un tad redzēsim, vai viņai izdosies uzvarēt arī visu spēli. O, ļoti labi, jau vienu punktu atspēlēja Ieva, un rezultāts vēl netaisās padoties mūsu Latvijas spēlētāja. Jā, 19-20. Auts. Tur ir veiksmīgi. Veiksmīgi. Mums par labu 20-20. Jā, un kas notiek šādā situācijā? Spēlētājs spēlē līdz divu punktu pārsvaram, bet maksimālais iespējamais punktu skaits, līdz cik var spēlēt, ir 30. Respektīvi, tagad kādai būtu jādabū divu punktu pārsvars? Ļoti, ļoti uzmanīgi spēlē abas spēlētājas. Abas spēlētājas. Bet Ieva diemžēl kļūdās. Ieva kļūdījās pirmā. Neriskēja ar sitieniem, turēja bumbiņu. Un, nu jā, un vienmēr jau ir tā, ka kāds kļūdīsies. Tāpēc, kā arī mans treneris saka, turi bumbiņu kaut vai 50 reizes. Ja, jo, nu, būs jau tā kļūda kādam. Jā, tas tā seta beigas priedze arī, arī ietekmē Lietuvai. Ļoti svarīgā brīdī. Ļoti kļūdīties servē. Ļoti, ļoti, ļoti liela. Tā ir ļoti liela dāvana pretiniecei. Ļoti liela dāvana. Ka vieglas punkts. Jā. Bet to mačs nav beidzies. Visu izdarīja. Piespieda Lietuvietu uzcelt, nokļūt labā uzbrukuma pozīcijā, jā, pēc uzbrukums viens galīgi neizdevās. Mm-hmm, jā. Līdz ar to 23-21 un jaunā Lietuvas spēlētāja Vilta Palovas skaita uzvar dodas uz nākamo kārtu. Mm-hmm. Savukārt mums pēc jau dažām minūtēm laukuma uzkopšanas un īsas reklāmas pauzes. Translācija turpināsies ar maču starp Jekaterinu Romānovu no Latvijas pret Somijas spēlētāju Onu Tapolu. Tagad reklāma. Es esmu dzirdējis cilvēkus sakām, ka bezalkoholiskais alus nav īsts alus. Ok, tad jau mēs te 20 tonus ar graudu putru vārām, lai jūs arī brokastīs varētu paņemt vienu tērvetes. Bezalkoholiskais alus tērvete. Darināts no pašu zemes miežiem un skaidra prāta jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. IHR – mūsdienīgi, muzikāli un izklaidējoši. Tava mīļākā mūzika, podkasti, topi, mūzikas ekspertu veidotas playlistes. Vienmēr ar tevi, mājās, darbā, braucot. Jaunākie trendi mūzikā katrai gaumei. Kur internets, tur mūzika. IHR.FM. Kad tumsa nosper gaismu ceļā, nesatraucies. Mēs atgriezīsim smaidu tavā sejā. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā. Jau 30 gadus. Balta. Tēvs. Dēls.
ļoti jautri. Drosmīgs. Labākais mīlnieks. Labākais draugs. Īsumā, tu. Hibrīds pēc dabas. Jaunais Renault Arkana. Jaunais Renault Arkana no 190 eiro mēnesī. Dāmas un kungi, Yonex Latvia International 2022. Gads. Turnīrs Jelgavā, Zemgales olimpiskajā centrā. Būs tas gods vērot nākšo spēli, kurā spēlēs Jekatina Romānova no Latvijas un Ona Tapola no Somijas. Par spēli jums komentēs Gunārs Lūsveris un Liana Lencēviča. No ko fantastiski, mēs esam gatavi mūsu nākšajai spēlei, kur spēlēs Latvijas, kā mēs esam Latvijas spēlētāji. Nu, redzēs, cik labi ies, kā domā, kāds būs sekmes? Nu, manas ekspektācijas ir augstas, jo Jekaterina Romānova ir mana daudzkārtējā pāriniece. Daudzas gadus esam spēlējušas kopā dubultspēles, tāpēc šis ir arī tāds mačs, kurā es pati esmu ļoti stipri par vienu no tām spēlētājām, lai gan, nu jā, jā. Un šis ir Ainārs Gureckis, Siguldas treneris. Gatavs darbam un dzimtenes aizsardzībai. Tieši mēs tā. Mēs redzam arī paaugstinājumu tiesnesi Edīti no Lietuvas. Tā no problēma, un viņai arī asistēs kolēģe no, arī no Lietuvas. Tā lietuviešu komanda apkalpies šo spēli uz laukumu. Cērus tiesnes arī ir no Lietuvas, ja? Jā. Jā. Nu, tā, mēs jau zinām, ka mēs gribam, lai Jekaterina šo spēli vinnētu. Jā. Redzēs, ko mēs varam darīt kā spēles komentētāji, lai tas arī tā notiktos. Vienīgi ar kaut kādu domu spēku būt blakus un atbalstīt. Jā. Jā, visiem tiem, kas skatās tiešraidē, ir obligāti ar domu spēku jāpalīdz Jekaterinai. Tieši tā, tieši tā. Jo kad tad citā laikā, ja ne tagad, jo šī, ja jūs skatāties šajā brīdī, jā. Piekdienā, 2. septembrī, jā. Bet tā ir tiešraida. Pulkstens 16.21. 16.21. speciāli gaus laika. Pilnīgi, jā, tas ir jums sveiciens visiem tiešraida skatītājiem. Ja jūs skatāties šo spēli ierakstā, tad jūs noteikti varat paskatīties, kur, kas, kā, kāpēc notikās, bet mums ir tā iespēja sekot rezultātam tiešraidē. Nu ko? Jekaterina atklās šo spēli ar servi. Un skatāmies, kā veiksies. Oh. Pirmais punkts. Skaisti. Man patika. Jā, atbildi pa diagonāli pretinieci varbūt nebija gatava. Grūti pateikt, skatāmies tālāk. Jā, jau garāk izspēle. Ajajai, kļūdiņa. Diemžēl, jā. Bet doma bija ļoti laba. Varēja pat diagonālī tā kā līdz puslaukumam, mazliet jā. Tālāk, un būtu bijis bija tādā mazā paliecienā tā atsišana, un tad gribēja pārķert to bumbiņu, bet neizdevās, un bumbiņa tika virzīta autā. Jā, šoreiz ļoti labi saīsnāties pa līniju. Jā. Un jau otrais punkts Jekaterinai. Somijas spēlētāji arī ir noteikti pieredzējusi, badmintona spēlētāji ir redzēti arī starptautiskos turnīros, tāpēc nevar teikt, ka šī ir pilnīgi jauna spēlētāja un šis ir viņas pirmais lielais turnīrs, tā nav. Bet ļoti, teiksim tā, kvalitatīvi kļūdījās pie tīkla, jo tā teiks teikt, aiziet garām bumiņā. Nu jā. O, oh, skaisti, pārliecinoši uzgājusi tīklu Jekaterina un izdarīja savu darbu. Ja, es teiktu tā, ja šādā stilā turpināsies spēle, tad tā ir garantēta uzvara Jekaterinai. Bet tā teikt ir tikai pats spēles sākums 1-4, vai viņš pareizāk sakot 4-1. Kamēr iesildās, kamēr pierod vienu pie otras, jā? Ja? Pašreiz šķiet, ka Jekaterina daudz labāk kontrolē situāciju laukumā. Ir noteicēja. Jā, redz brīvās vietas pie tīkla vai brīvu vietu, kurā kur atbildēt ar bumiņu, un tik tālu tas ir nes jau 5 punktus. Nedaudz autām, bet doma labi, ka pat būtu bijis tāds saīsinātais cikiens no laukuma galējās līnijas.
mazā serve. Ar aizturību tiek veikta atbilde. Jā. Man patīk, abas spēlētājs ir diezgan labā, gan fiziskā formā, gan arī kāju gatavība, diezgan veikla, veiklas kustības. Jā. Nu, kas varbūt skaistāks par šādu atbildi no Jekaterinas puses, lai Somas spēlētāji nosistu, skatāmies atkārtojumā. Nu, diezgan viegli, protams, jā. Ja tiek uzcelts šādā veidā pie tīkla, tad to nevar neizmantot. Bet šeit spēlētājs apmainījās ar laipnībām, arī Somas spēlētāji izsita autā. Līdz ar to mums jau ir 7. punkts. 8-3 nu jau, tā kaut kā neveikli somieties ir tīklā. Es nedrīkst piedalīties likmi likšanā, bet man šķiet, ka diezgan tāda ļoti labi attīstās vismaz šīs spēles, pirmais sets, pirmā daļa. Jā, bet nu, noteikti kaut kur iekšēji zemapziņā mēs varam likt tādas mazās likmes un tad jau redzēsim. Redzēsim, kas notiks, es kā tas viss notiks. Jā. Ai. Bet jo spēle jau vēl gara notikt var jebkas. Jā, bija jauns. Jā, paveicās iekritinē, kad netika pārsists iepriekšējais sitiens, jo bija tā ļoti, ļoti tāda situācija, kā tā atbildīt no aizmugurus līdz tīklam. Somas spēlētāji varēja izmantot to savā labā, bet labi, ka neizmantoja. Un šeit, jā, neveikli nospēlēja pie tīkla. Jūdās. 10. punkts, 10-3. Pašlaik situācija izskatās ļoti labi no Latvijas perspektīvas. Ļoti pārliecinoši, labi izvirzījās punktu ziņā uz priekšu Jekaterina. Un dodas arī pauzē 11-3. Mēģināsim saklausīt, varbūt mikrofons ir pietiekoši jūtīgs. Kādu padomu treneris dos savai spēlētāji? Šobrīd kādu citu sauc uz laukumu, tāpēc mēs nedzirdam. Bet, nu jā, pirmais it kā viegli 11 punkti, bet nu, tomēr ir savs nogurums arī jūtams. Manāms, protams. Šeit mēs redzam ekrānā Latvijas spēlētājus. Fonā ir daži ārzemnieki, bet arī Latvijas federācijas vadītājs ir ieradies pavērot šo spēli. Arī treneri Kristiņa Šefere. Un arī citi mūsu spēlētāji, iepriecinās mūsu latviešu aci ne tikai šodien, bet arī iepriecināja vakar. Un arī cerams redzēsim kādu arī rīt. Jā, un iepriekš arī ir pārstāvējuši Latviju Eiropas senioru čempionātā, kas noslēdzās salīdzinoši nesen. Nesen. Jā, bet mēs esam atpakaļ Jelgavā, Jelgavā, kurā pilsēta, kas ir jau 7 gadus pēc kārtas uzņemšo pie starptautisko turnīru. Un Zemgales olimpiskais centrs ir mūsu šī gada mājvieta, lai mēs visi priecātos par Jonex Latvijas International 2022. Gada čempionātu, kurš Jekaterinai Remonovai ir iesācies ļoti labi. 13. Spēlē pret Ona Topola, spēlētāja no Somijas. Jā, ļoti pārliecinoši šobrīd spēlē Jekaterina bez liekām kļūdām. Izdara savu darbu, bumbiņu izmētā pa visu laukumu un tad veids to finālu sitienu un gūst savu punktu. Jā, jāsaka, ka, ja mēs skatāmies arī spēles zīmējumu, tad somiete arī diezgan labi redz laukumu. Varbūt kaut kur viņai pieklibdo tehniskais izpildījums, bet arī ir spējīga, tā teikt, vairākas reizes un vairākas sitienas pēc kārtas noturēt bumiņu vienā laukuma vietā. Tad to sagādājot grūtības mūsu spēlētājiem. Rezultāts pa šajā laika ir 4-14. 10 punktu starpība, tas ir ļoti daudz badmintonā. Jā, mazliet viņa deldējās, 5-14. Vēl vienu veiksmīgu izspēli savā kontā pierakstu Somas spēlētāji. Un auts. Līdz ar to servis maiņa, atkal šie 10 punkti. 15-5. Nu, šādi kļūdīties nedrīkst. Bišķiņ pārāk liels sauc, jo es vienmēr saku, ka izspēle badmintonā sāks ar servu. Un tad servi ir tā, kas ļoti labi jāatstrādā, lai būtu pilna pārliecība. Man šķiet, ka nedaudz autā. Jā.
Jā, auts un punkts Somijas spēlētāji. Mazā serve, diezgan ātras. Tādas īsas kustības, zipieni, ātri. Jau garīs spēle. Zipiens augšā, bet ne līdz galam, bet ne līdz labi, laukuma jā, galam. Bet viņi saīsināja ļoti labi pa līniju. Tāpēc saīsināja ļoti labi, tieši tā. Tieši pie pašas līnijas rāpīja bumiņa. Jā, pat drusciņi noriskēja, jo šitie visi sitieni, kas tiek virzīti uz laukuma galu, uz kādu no laukuma stūriem, tie visi ir nu, drusciņi riskanti sitieni, jo lielāka iespējamība ir, ka būs auts. Jā, un rezultāts ir jau 9-15. Tā punkta starpība vairs nav tik liela un intriga. Aug un pieaug. Jā, tā teikt, punkti samazinās. Punkti starpība samazinās, tomēr 9-15 ir jābūt pietiekoši lielam tādam, tiksim, tā psiholoģiskam pārsvaram, lai turpinātu iet uz priekšu. Un arī šī pēdējā izspēle parāda, ka Jekaterina labi jūt laukumu, neņēma autu, kur bumiņa lidoja autā. Līdz ar to rezultāts jau ir 16-9. Un diemžēl otro reizi jau viņa kļūdās ar servi, izsarvēdama autā. Jā, mazliet jābūt. Protams, varbūt ar uztraukumu dar savu. Protams, spriedz taču jūtam. Gribās jā, veikt ļoti jā. Precīzi servi, bet to diemžēl visi kautā. Jā, šeit bija manām tāda kājās negatavība, un tāpēc arī tas sitiens tika raidīts tāds nepārāk kvalitatīvs. Jā, augstā serve, diezgan tuva situācija pie līnijas ir bijusi, mazliet priedīga situācija, bet laikam ne. Jā, jā šeit paaugstām tiesnes, domāju, arī redzēja, teiksim, tā konkrēto situāciju. Mm-hmm. 12-16, tikai 4 punkti starpība. Atceresimies, pirms brīža tā bija 10 punkti. Tur ir sarupusi. Jā. Laukums ļoti labi. Laukums. Ļoti labi. Jā. Super. 17-12. It kā 5 punkti nav nekas daudz. Ja mēs daudz. Tā skatāmies, tomēr 17 ir labāk kā 12. Jā, jā. Tieši tā, tāpēc mēs tāpat tās esam vadībā, un tas ir ļoti labi, ļoti labi. Mums kaut kāda cerība jau ir, un cik zināms, Jekaterina ir ļoti pieredzējusi Latvijas spēlētāja, tāpēc ar šādām situācijām viņai būtu jātiek galā gan psiholoģiski, gan fiziski. Un tāpēc cerams, ka tas arī notiks. Jā. 18-12 bija ļoti īsa iepriekšējā spēle, jo kļūdījās. Nevarēja atbildēt labu atbildi uz Jekaterinas servi. Jā, pārāk precīzi. Jā, arī tagad bumiņa tik izsistāv tā 19-12, tas priecē. Skaits spēle pie tīkla. Un auc. Jā, varētu teikt tā, ka somu spēlētāji varbūt īsti nejūt laukumu. Varbūt bumbiņa, varbūt viņai tā kā šķiet. Jā, visi kopā, bet šeit bija ļoti labi, teiksim tā sodīja Jekaterina par to, ka serve bija līdz puslaukumam. Jā. Ne īsti uzcelta, ne īsti mazā servīt un ātri pārsika. Bet, neskatoties uz to, rezultāts ir 21-13 un mēs noslēdzam jā, mūsu pirmo setu. Jekaterina uzvar un mums priekšā ir vēl viens. Vai arī divi seti, bet nu galvenais Mēs zinām, ka mums tikai viens sets, un ar to mēs ar šo skaistu domu varam doties reklāmas pauzē. Jā. Iz senis uz tāltālām zemēm veda slaveno Latvijas sviestu. Latvijas meistari prata to gatavot. Klasiskie baltais eksporta produkti gatavoti pēc labākajām latviešu tradīcijām. Nobaudi īpaši atzinīgi novērtēto baltais eksporta sviestu un skābo krējumu. Ar gadiem pārbaudīta kvalitāte. Baltais. I'd like to taste a real Italian coffee, please. She said real Italian coffee? What is the real Italian coffee? The espresso. You mean black coffee? Espresso or cappuccino? She wants the real Italian coffee! Cappuccino. Americano? Ah, the real Italian coffee! Yeah, lavazza.
espresso un ne tikai. Atklāj itāļu kafijas daudzveidību. Lavazza, vairāk nekā itāļu. Exactly. Herkules, labākais no katra grauda. Tā, dāmas un kungi, mēs esam atpakaļ Zemgales olimpiskajā centrā. Yonex Latvia International 2022. Gada badmintona turnīrā, kurš jau ar 7 gadu tradīciju notiek Jelgavā. Es varam teikt, ka šajā brīdī Jelgava ir Latvijas badmintona galvaspilsēta. Lielpilsēta. Lielpilsēta, jā, mēs varam saukt to jebkurā kombinācijā. Un mēs turpinām komentēt spēli. Kur pirmo setus vinēja Jekatina Romanova spēlē pret Ona Tapola no Somijas. Nu ko, otrais sets ir sācies. Cerēsim, ka viņš būs tikpat viegls kā pirmais. Diemžēl Jekatina zaudēja pirmo pirmajā punktu. Izspēlē. Pirmais punkts tiek pieskaitīts Somu spēlētāju. Bet Somu spēlētāji turpina sev ierasto taktiku, sit bumbiņu autā. Taktika. Un tagad laba spēle pie tīkla. Pie tīkla, precīzi. Abas spēlētājas ļoti labi nospēlēja. Jekaterina vēlreiz to atkārtoja. Lieki neriskējam, turam bumbiņu, bet tomēr nomērīja. Gribēja jau nomērīt. Tā ir. Labāk ņemt. Strādājam kājās un neko nemēram. Tieši tam. Jā. Dažreiz šī te laukuma pārbaude vai bumiņas, kā lai saka, pārbaude, vai viņi lidos laukumā vai autā, var maksāt ļoti dārgi. Nu šeit vēlreiz viņi pārbaude. Viņi ļoti cer, ka bumiņas lidos autā. Viņi laikam mūs nedzird. Jā, bumiņas lidos autā. No to tieši šeit viskārtībā. Bet jāpiebilst, ka diezgan tu tīko. Diezgan tu. Jā, rezultāts līdzīgs, 2-2, vairs nav tāda. Nu, ir pats seta sākums. Iepriekšējā setā bija tā, ka kaķi bija izvirzījusies ļoti stipri uz priekšu. Es domāju, ka viņi var pat, protams, pārdzīvot par savām nelielajām kļūdņām. Jā, nepiespies tās kļūdas, kā tos mēs dēvējam badmintona terminoloģijā. Nu, šeit mazliet viņi varētu, ja es būtu Jekaterina, es spēlētu varbūt uz brīvo vietu laukumā. Kāpēc jau tagad labi, ka tā beidzās šī spēle, bet principā Jekaterina sita visas bumiņas caur pretinieku spēlētāju, kur bija laukuma centrā. Jā. Ļoti ātri tika un tika klāt pie atbildēm. Tika klāt, jā. Tā, jā. Tā vietā, lai mazliet teiksim, tā paraustītu vai iešopotu, varbūt divas reizes sasitot uz vienā vietā, ļoti precīzi laukumā. Tur divas reizes uzsist vienā vietā, teiksim, izkustināt tev spēlētāju, lai viņi nav centra pozīcijā. Jā. Tieši tā. Jā, ļoti stipra arī Grendi ir Jekaterinai. Tā ir noteikti viņas viena no priekšrocībām. Tieši tā, un ļoti labi redzējām. Pirmais bija tā kā sitiens smeša pa diagonāli tīkla rajonā. Ko ir grūti atsist, un tāpēc tas sitiens varbūt nebija tik mežonīgi, tur spēcīgs tā atbilde, ja? Un tad Jekaterina varēja pabeigt to izspēli, veicot otru Grendas sitienu. Jau uz laukuma galu. Tieši tā, jā. Jā. Nu, 5-4. Ļoti labi. Tik tev? Jā. Pirmie 5 punkti ir dabūti. Tas ir pozitīvi. Augstā serve. Seši, četri. Soli pa solim. Jābūvē, tā teikt, uzvarstorns. Punktu starpību, jā. Jā. Tieši tā jādara labs pamats. Uzvars pirmīdē. Paspēja laikā, paspēja būt vietā, bet, diemžēl, bumbiņa nepārkrīt pār tīklam. Nedaudz, protams, arī Jekaterina pārdzīvo. Būtībā tas bija stabils punkts. Jā, tas ir arī ļoti interesanti. Piemēram, man baudāmākas noteikti ir tās spēles, kur es arī redzu spēlētāju emocijas, jo citi spēlētāji spēlē, visi spēli ir pilnīgi neizrāda nekādas emocijas, un tāpēc, nu,
Jā, man vairāk uzrunātie spēlētāji, kur tā kā var redzēt vismaz nu, mazākās kaut kādas emocijas. Tur vai nu viņi tur kā īpašāk papriecājas par gūto punktu vai arī mazliet sabēdājas par tādu nelielo kļūdiņu. Manuprāt, tas ir tas sportiskais gars, tad, kad tu spēlē ar emocijām. Es pati arī kā spēlētāji noteikti esmu tāda, jā, man patīk izrādīt savas emocijas. Jā, bet tepat laikā būtu mazliet, tā teikt, Jekaterinai jāpārdomā tā taktika, un to viņa jā. Arī tagad dara, jo rezultāts jau paspēja izlīdzināties 7-7, jā, un tagad paspēja. Par laimi ir 8-7 Jekaterinas mm-hmm. labā. Ļoti labi viņa redzēja situāciju un atstāja bumiņu pie tīkla iepriekšējā izspēlē. Jā. Kas priecē, kas ir labi. Vienu punktu starp ir tikai, bet es domāju, psiholoģiski jūtās noteikti labāk. Mazliet nepaspēja līdz šai te pēdējai bumiņai. Jā, rezultāts ir jau 8-8. Atpal ir izlīdzinājies. Tāds mindsetiens uz labo tālo stūru somu spēlētāju. Šoreiz pati Jekaterina izsita autā. Mm-hmm. Principā tāda stabila situācija. Nebija īsti nepieciešams kļūdīties. Šoreiz esam divas reizes jau somu spēlētāju tur uz kreiso stūri. Arī tālais sitiens, bet nu pati iedzina sevi stūrī. Mm-hmm. Un nevar atbildēt uz sitienu pie tīkla. Mm-hmm. Rezultāts izlīdzinājies. 9-9. Varētu teikt tā, Jekaterina bija mazliet iedzinējos šajā spēlē. Šajā izspēlē. Izspēlē, jā. Spēlē, cerams, ka ne. Spēlē, viss būs kārtībā. Būs kārtībā. Bet pašlaik ļoti labi kontrolē bumiņu laukumā. Jā. Bet arī, arī somu spēlētāji tiek labi plāt. Jā, jā. Nu, diemžēl, jā, tāda nevajadzīga kļūdiņa saīsinātāja sitienas bija plānots, tur pat pie tīkla nolikt, pielikt. Mm. Izdevās. 10-9, un man pašai tā kā šķiet, ka ir mazliet pamainīta spēles taktika no somu spēlētājs, jo kaut kā viņa dinamiskāk šobrīd kustās un ir tāda enerģiskāka, vismaz man kā no malas skatoties tā šķiet. Bet iepriekš izspēlē ļoti labi arī uz pretinieca servi Jekaterina ar smēšu atbildēja pa diagonāli un izcīnīja punktu 10-10. Neļaujot izvirzīties vadībā. Pretiniecei. Jā, ļoti labi, 11-10, un tas nozīmē, ka pārtraukumā mēs izejam vadībā. Tas ir ļoti svarīgi, jā. Nu, šādā situācijā bija, varētu teikt, tā jānosit bumiņa pretiniecei pie tīkla, bet veiksme ir arī daļa no uzvaras, teiksim tā, kā tu teici, piramīdas vai torņa, ko mēs būvējam. Jā, jā, jā. Un šajā gadījumā tas arī palīdzēja. Noteikti tā ir. Tā ir, jā, treneri vai arī kas tie ir treniņu biedri dod kādus vērtīgus padomus, ko viņi saredz no malas. Tajā brīdī, kas ir nepieciešams, iespējams, tie ir kādi taktiski norādījumi. Nu, nu jā, un arī mūsu spēlētāji Jekaterina ar savu pirmo un vienīgo treneri Aināru Grecki. Jā. Bija šajā izsajā, tā teikt, minūtes, nosauksim tā pārtraukumā, jā, pie 11, mm-hmm. tad, kad rezultāts sasniedz 11, pirmo reizi, tad ir 60 sekundes pārtraukums. Nu, ko, tas ir ātri pagājis? Tas ir ātri pagājis, un, jā, liek piebilst, ka mums ir jāspēlē līdz 21 punktam. Jā, 11-10, spēle turpinās. Jā, diezgan ātri izspēle, agresīvs sitiens. Pašlaik, jā, ļoti labi, ja tad viņi tiek galā ar pretnieku uzbrukumu, un... Oh, izskatās, ka tomēr netika galā. Šādā situācijā ļoti gribas, pat nezinu, stipri, spēcīgi sist pa bumiņu, bet ļoti bieži gadās tas, ko mēs redzējām tikko, ka spēlētājs izsit autā aiz galva līnijas. Jā. Tas noteikti viss ir, nu, psiholoģiski. To taču noteikti tas sitiens ir simtiem reižu atstrādāts. Viņš ir ļoti labs un to var izdarīt. Tas viss vienkārši ir tā spriedze, kas nu šobrīd ir uz laukuma, tāpēc ir tās nepiespiestās kļūdas. Tā tas ir. Jekaterina man izskatās nedaudz noguris. Varbūt. Jā, varbūt. Jo pēdējā, paveicās, ka pēdējā bumiņa, ko sit somu spēlētāji,
tā pola trāpīja tīklā, jo to jau tādā mazā, mazā līdeciņā iekurim ir gatava atbildēt. Jau līdeciņā. Uz ēkneriņiem jau tā zūtīja interesanti. Nokrīt uz ceļiem, bet par laimi. Ko vairāk redzēt vai darīt. Jā, redziet izspēles ļoti labi. Tikko kā ļoti labi atbildēt, ka tīpa redzēja, ka somu spēlētāji nedaudz aizkavējās laukuma aizmugurē. Aizmugurējā daļā bija vidū, bet jau vairs pie tīkla nepaspēja. Jā, pilnīgi piekrīt. Garas izspēles ir patiesībā visas, tāpēc arī jo ir tas nogurums manāms abām spēlētājām. 13-11. Es pateiktu, viegli atdots punkts, diemžēl, servis maiņa 12-13, viena punkta starpība. Jā. Tomēr Jekaterina saglabā, vēl kā teikt, šo vienu punktiņu un ir līderos. Otrajā izšķirošā setā atgādāsim, ka pirmo setu 21-13 viņa vinnēja. Bet nu, rezultāts jau otrajā setā ir 13-13. Šeit varbūt viņai vajadzētu likt kādu lietā kādu. Tā teikt, triku, nedaudz atgūt enerģiju un savu spēles jaudu, bet tieši tā ļoti labi redzēja, ka pretniece ir aizkavījusies, tā teikt, laukuma labajā pusē un pati sita uz pretnieces kreiso laukuma pusi un skaistīgu punktu. Jā. Rezultāts līdzīgs. 14-14. Spēlētājs ietur intrigu. Nav tā, ka kāda jau ir izvirzījusies vadībā un mums ir zināms spēles uzvarētājs. Mums jau īstenībā ir zināms spēles uzvarētājs, bet nu mums, diemžēl, jānoskatās kopā ar jums. Tā teikt, šī tiešraide. Ja? Bet, tās ir kristāli, visas ekspektācijas. Kristāli bumba priekšā mums saka, ka būs šajā spēlē uzvarētājs. Un rezultāts, diemžēl, ir 15-14. Mums ne par labu. Kas tur bija ar servi? Tagad bija autā, jā. Somu spēlētāji izsit autā. Viņi jau vairākas reizes šajā spēlē kļūdīsies, rādot bumiņu autā. Tieši pie sēras arī, jā. Servi bija, ja nemalos, divas reizes šādas tik kļūdīja. Man liekas, divas, jā. Ot, redzam emocijas, drosciņi no Jekaterinas puses. Jautājums, kur to emociju likt, varbūt, ka nākošajā sitiem. Varbūt. Vai tā būs gremde? Jā, tā ir gremde. Ai. Doma laba, izpildījums slikts, jo, kā mēs redzam, tad somu spēlētāja ir kreile, un gribējās tagad uz kreiso, vēl, teiksim, tā uz viņas labo roku sist, bet nu, pa daudz autā, jā, diemžēl pa daudz autā. Un jautājums tev, kā citu spēlēt ar pretinieti, kurš ir kreilis? Nu, protams, tu uzēji uz laukumu un tad vienmēr ir tāds, viņš ir kreilis, ak, Dievs, kas tagad notiek? Ja tu neesi tā kā pirms spēles jau to zinājis un tam sagatavojies, ja, un tā jau, protams, ir tikai tā spēlētāja vaina, ka viņš nav izpētījis, ar kuru roku spēlē pretinieks, bet ja tā tiešām notiek, tad tas uzreiz maina drusciņ visu spēles ritmu un taktiku. Bet, tehnisko nu, izskatojumu. Un par šo laiku rezultātu Jekaterina ir izlīdzinājusi 17-17. Nedaudz mums ir palicis būt pacietīgiem, lai rezultāts sasniegtu 21 šajā otrajā setā. Ļoti labi pārsiektētīgu. Ļoti labi izdara savu darbu. Būs 18. Punktu un izvirzās viena punkta vadībā Jekaterina. Un atlikoši 1-3 punkti līdz uzvarai. Tā serve. Šoreiz gan tīkls nospēlēja par labu pretinēcei. Jā. Skatāmies, kā bumiņi tik iesaistīt tīklā. Bumiņi pār... Protams. Nu, pēc šādas, tā pārvēlās pāri. Tāds bumiņs ir nu, praktiski neiespējami paņemt ir īpaši šajā situācijā. 18-18. Pilnīgi nevajadzīga kļūda. Gribēja tādu asitienu atbildīt pie tīkla, kad patās atbildēt. Kā lai saka, tiešām doma bija laba, jo principā somiet nebūtu paspējusi šo situāciju. Principā nebūtu, nē. Nu, tagad jau ir mazliet tā kā psiholoģiski grūtāk, jo 19-18. Kļūdu var novest līdz setbumbai. Bet viņa izlīdzina rezultātu 19-19. Jā, labi. Tas ir, tā teikt, tikai par labu mūsu spēlētāju, protams.
Jā, citādi 20-18 jau noteikti nebūtu tas labākais rezultāts. Jā, bet ģemžēl iekvarīgi kļūdās atbildot uz pretnieca saīsināto sitienu. Un rezultāts ir 20-19. Tas nozīmē, ka šī ir setbumba Somijas spēlētājai. Un Rektin turpina pārbaudīt šo mērīšanas Somiju. Tehniku. Viens no viņas taktiskajiem gājieniem ir pretinieces servis kļūdes, tā teikt, apstiprināšana. Un ļoti labi nospēlēja pie tīkla. Jekaterina. Jā, kļūdījās Somiete. Un nu jau ir viens punkts tikai nepieciešams Jekaterinai, lai nofiksētu savu uzvaru. Ne tikai pirmajā setā, bet arī visā spēlē. Skatāmies, vai tas izdosies. Vēl neizdodās. Tā ir kļūda. Tā ir kļūda. Arī treneris nervozē. Treneris nervozē, neapšaubām šādā situācijā arī es nervozēju, ja, un es domāju, arī skatītāji, atbalstītāji arī šobrīd nervozē. Nervus kutinošs brīdis tiešām. Gremde. Un atpakaļ jābūt uz kājām un jāsit, jāsturpina izspēlē. Vēlreiz ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Skrienam pakaļ. Laukums. Tiešām auts. Ai. Nē, Jekaterinai punkts. A, Jekaterinai punkts, ļoti labi. Līnija tiesneša signāls tika koriģēts. Jā. Līnija tiesnes parādīja. Jā, noteikti. Mēs tagad atkārtojumā skatījāmies. Mēs redzējām stabilu sitienu iekšā laukumā. Stabilu punktu. Jā. Jā. Nu ko, neliela pauzīte, jo Jekaterina nedaudz paslīdēja. Ja tā var teikt, nokrita un ir bišķiņ saslapinājusi laukumu. Jā. Citādi var paslīdēt, tāpēc vienmēr drošības pēc labāk ir apslaucīt laukumu. Jā, jā. Noslaucīt sviedrus. Jā. Un tas noteikti šī tāda mazā tehniskā pauze nospēlēs par labu vienai no spēlētājiem. Bet jautājums tiešām ir kam? Kurai no spēlētājiem? Jā, un to mēs redzam. Skatāmies. 22-21. Ļoti labi, ļoti labi. Pie tīkla. Un uzvarētājs ir? To nav. Uzvarētājs ir. Un tagad ļoti yes, labi. Yes, šī ir uzvara. Šī ir uzvara. Jekaterina Romanova divos setos 21-13 un 23-21 pieveica savu pretinieci no Somijas Anna Tapola. Ar to mēs viņu arī apsveicam. Apsveicam. Paldies. Paldies arī. Ar jums bija kopā Gunārs Lūsvers un Jā, Lencevič. Jā. Jums bija aizdomas, kas ar mani kopumā šajā brīdī komentē? Nē. Bet prieks bija mums tiešām vērot šo spēli un ceram uz šīs te pozitīvās notes redzēt arī nākamo spēli, kurā cerams, ka vienies Latvijas spēlētāji. Bet par to mēs uzzināsim vēlāk. Paldies par uzmanību. Tiksimies nākamajā spēlē. Tiekamies pēc īsa brīža. Jaunais SUV Renault Captur. Tagad pieejams arī kā uzlādējams hibrīds. Pie mums tērvetē ūdens ir tik labs, ka mēs no tā ražojam visu, arī savu alu. Un ja mūsu ūdens ir labs alum, tas noteikti būs labs arī tev. Tas tā, lai arī no rīta var paņemt vienu tērvetes. Dzeramais ūdens tērvete. No pašu zemes nācis un veldzējis slāpes jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Ja mājoklis kļūs par neapdzīvojumu salu, mēs nosūtīsim kuģi kaut uz pasaules malku. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā jau 30 gadus. Balta!
Tā mēs esam atkal Zemgales olimpiskajā centrā, Yonex Latvijas International. Sieviešu vienspēle, pamatturnīra pirmā kārta. Anna Kuķiš no Latvijas, kur mēs redzam sasveicināties ar tiesnesriem, pret Katerinu Mikelovu no Čehijas. Tiesnešu kolektīvs ir Tajeda Leonovičs no Lietuvas, kā mačs galvenā tiesnes, un servis tiesnes Rēt Vok no Igaunijas. Šo maču komentēs Liana Lencaviča. Jā, prieks iepazīties. Un Kristaps Pilveris. Jā, nu redzēsim, ko tad būs sagatavojušas spēlētājas mums. Jā, šobrīd viņas iesildās vēl pirms lielās spēles. Mūsu patiesībā Latvijas jaunā uzlecošā zvaigzne Anna Kupča šobrīd iepriekšējos turnīros ir uzrādījusi ļoti labus rezultātus daudzos starptautiskos turnīros, izrādot pretestību pret ārvalstu spēlētājiem, tādējādi nesot uzvaras Latvijas valstī. Un arī noteikti reitingā ierindojoties augstākā vietā. Jā, gan vienspēlē, gan arī pārī kopā ar Jekaterinu Romānovu. Noteikti ļoti labi viņas spēlē savā starpā, ir saspēlējušās dubultspēlē un arī noteikti arī abas spēlēs arī vēlāk dubultspēle kopā, ko mēs varēsim vērot šeit Jelgavā. Jā, paskatoties statistikā, saprotiskos turnīros šīs abas spēlētājas vēl savā starpā nav tikušās. Pēc reitinga gan šobrīd augstāk ir Čehijas spēlētāji, kura ir 385. Uz šobrīd. Annai Kupčai pasaules reitingā. Drosiņ jāpakāpjas vēl. Vēl jāpakāpjas, kaut gan skatoties tajā dinamikā. Šie kāpumi abām divām spēlētājām šī gada laikā ir bijuši. Aptuveni līdzīgi, ka gluži vai liekas, ka viņas ir spēlējušas vienos un tajos pašos laikos turnīros un tā kā tikušas vienādi tālu, tikai kaut kā sanācis, ka nav sanācis satikties savā starpā. Tā kā šis būs viņa pirmais savstarpējais mačs. Katerina Mikelova būs tā, kas uzsāks maču ar pirmo servi. Līdz mača tiesnes pieteiks abas spēlētājus skatītājiem hallē un mačs var sākties. Diezgan ātri jau pirmā izspēle. Tādi ātri dinamiski sitieni no abām spēlētājām 1-0. Ļoti labi. Anna izdara savu darbu.
izlīdzinot rezultātu. 1-1. Augstā serve atbild pēc servisa un augstais tālais. Un vai bija kļūda? Nē, nav. Un tagad interesanta situācija. Līnija tiesnesis parādīja, ka nav lēmuma. Savukārt tad... Nav lēmuma, tas nozīmē, nebija redzējis, kur piezumējās bumbiņa. Jā, faktiski līnija tiesnesis nepieņem lēmumu ne iekšā, ne ārā. Mm-hmm. Toties... Marka galvenā tiesnes ieskaitīja punktu par labu Annai. Bet pēc tam ātri kļūdu un rezultāts 2-2. Un servē Čehijas spēlētāji. Ļoti uzbrūkušā stilā ir sākusi Čehiet šo maču. Tad, Jā, bet zinot tieši arī Annas spēles ritmu, varu teikt, ka Anna arī ir tāda diezgan uzbrūkoša spēlētāja, tāpēc viņām var būt tāda arī agresīva tā spēle izvērsties, kad mēs redzam daudzas gremdes un tādus plakanos sitienus. Tas ir vienmēr ļoti interesanti no malas vērojams, tāpēc esiet kopā ar mums arī vēlāk. Noteikti šī spēle nesīs interesantas skatus un pavērsienus. Tiet ātra spēle, kā jau minēju. Diezgan daudz gremdes tiek sīstas. Jā, faktiski Čehiet cenšas uzbrukt pie jebkuras iespējas. Baigi ātrumi. Ļoti ātri un dinamisku spēli. Ļoti. Jautājums, vai viņi izturēs šādu tempu un jā. Uzbrukumu nepārtraukt? Mm-hmm. Jo patiesībā jau, man šķiet, ka tas ir diezgan izaicinoši tieši arī Annai, jo mums Latvijā, es neteiktu, ka ir daudzi spēlētāji, kuri ietur šīs ātrās spēles tempu, ja, un tāpēc tas sparings iespējams nav bijis tik liels tieši šādam spēles stilam. Un tāpēc tas varētu būt vēl maziņš šķērslis Annai. Jā, bet redzēsim, pie kā tas novedīs. Jā, kurš būs tas noteicējis uz šī laukuma un vai mēs redzēsim kādu lūzumu punktu kādai no spēlētājām. Var jau arī būt tā, ka šobrīd... Šobrīd vēl ir pats spēles sākums. Es domāju, ka spēlētājs vēl tikai iejūtas spēles ritmā un visā tiesa gan rezultāta ziņā. Jā. Diezgan stabils pārsvars Čehietei. Jā, redziet, mēģina drosciņu izmainīt spēles ātrumu Anna ar tādu vājāku sitienu, ko mēs saucam par īsināto. Un tas arī nostrādāja iepriekšējā izspēlē. Jā, rezultāts ir 9-4, 5 punktu pārsvars, tas jau ir diezgan daudz, bet noteikti vēl nekas nav zināms un intriga tiek saglabāta līdz pat beigām. Oi, ļoti labs spēcīgs uzbrukums Sandis Kupšs izpildījumā. Tiesneša lēmums tomēr, kad bumbiņa bija sārā. 11-5. Un pirmā seta vidus intervāls. Jā, spēlētāji uzklausa vērtīgos padomus no saviem treneriem vai arī treningu biedriem, kas tie būtu, kas šobrīd ir kopā ar spēlētājiem un sniedz to galveno vēstījumu
iespējams kādu padomu, tehnisku risinājumu atbalsta. Uzmundrina emocionāli. Vai arī kā citādi. Jā, pagaidām Čehijas nometnē viss smaidīgi. Tad sākums ir izdevies. Jā, ļoti patīkams skatīties. Abas spēlētājas ir diezgan iekšā spēlē tādā ziņā, ka viņas cīnās par katru punktu. Nav tāda kā vieglprātīga attieksme. Redzam, no kādas spēlētājas, redziet, pat šajā brīdī netiek nolaista rakete. Jā, un tiek darīts viss, kas ir Annas spēkos, jo viņa šobrīd bija tā, kur aizsargājās no spēcīgajiem Čehijas spēlētājas uzbrukumiem. Vienmēr tādas spēles ļoti baudāmas ir. Jā, arī kāda emocija ir starp spēles sitieniem. Tas ir ļoti interesanti. Mazais pie tīkla. Jā, redziet, mēģina uzzīmēt savu to spēles izkārtojumu Čehijas spēlētāju un tad veic savu to finālu sitienu un gūst punktu. Vai arī piespiež pretinieci kļūdīties. Tā tas ir. Ne ar pirmo punktu gūt pašu tā uzvaras sitienu. Jā. Anna mazliet apstājās, domāju, ka ir auts un... Jā, pareizi teica, tā kā domājot, ka ir. Jā, ka viss jau beidzies, viss pēdējā brīdī, ja saprot, ka ne, tomēr izspēli jāturpina, tad bieži to var nav iespējams izdarīt tik kvalitīvi un sagatavot. Un šoreiz vēl vienreiz veiksmīgi nospēlē pie tīklu. Čehijai nav īsti gatava tādam pavērsienam un neaizsniedzis līdz bumbai. Mazliet pasteidzās, pat arī saprot, ka tā viegli sauc. Viegli stums pretiniecai. Jā, ir diezgan spēcīgas grēdes. Ideāli. Vakal šķiet, ka tieši uz līnijas. Līnija tiesnes ļoti pārliecina šādu, ka bumbiņu laukumā. Un praktiski netverams sitiens. Nu šeit vien veiksim, ka Čehijai mazliet noķēra Anna. Neērtajā stūrī. Un punkts atgūts ar 15-9-6 punktu vadību. Un mazliet paveicās Annai. Čehijai nepaspēja pieskriet pie tiekam ātri, lai pārsies bumbiņu vēl virs tīklu. Jā, rezultāts vairs nav tik nenormāli atšķirīgs. Pārsvars, protams, ir, bet nekas vēl nav zaudāts un vēl var pacīnīties par setu. Par uzvaru šajā setā Anna. Ir tā nespiestā kļūda, kas ir ļoti raksturīga daudziem spēlētājiem. Jā, šeit līnija tiesnesis ļoti precīzi parādīja, ka neredzēja, jo Anna Kupča stāvē tieši priekšā līnija tiesnesim ar bumbiņu un tiesnesi. Bet tiesnesis nevarēja redzēt un parādīja, ka nav iespējams pieņemt lēmumu. Bet un tikmēr Katrīna Mikalova ir iegūs 18 punktu, 18-11. Jā, kā jau arī iepriekš minēja, Anna ir noteikti
spēcīgās grendas īpašniece, tāpēc viena no viņas tādām būtiskām priekšrocībām ir tāds spēcīgs sitiens, ko ir ļoti grūti raidīt un atsist, tāpēc tas noteikti ir izaicinoši viņas pretiniecei. Nu, šeit mazliet viņās pārreitinājās. Bumiņi tomēr piezemējās laukumā pēc garas izspēles. Šoreiz gan auts. Un punkts atgūts. Setbungu Čehietei. Gribēja nospējāt ļoti vildīgu Agnu Kupšu tam sarežģītu sitienu. Lāzēm tad iedināja. Un Čehietei izdara savu darbu un droši ar pārliecību iesoļo otrajā setā. Bet mēs dodamies... Mēs iesoļējam reklāmas pauzē un esam pēc brīža atpakaļ. Jā, tieši tā. Iz senis uz tāltālām zemēm veda slaveno Latvijas sviestu. Latvijas meistari prata to gatavot. Klasiskie baltais eksporta produkti gatavoti pēc labākajām latviešu tradīcijām. Nobaudi īpaši atzinīgi novērtēto baltais eksporta sviestu un skābo krējumu. Ar gadiem pārbaudīta kvalitāte. Baltais. I'd like to taste a real Italian coffee, please. She said real Italian coffee? What is the real Italian coffee? The espresso. You mean black coffee? Espresso or cappuccino? She wants the real Italian coffee! Cappuccino. Americano. The real Italian coffee. Jā, Lavazza. Espresso un ne tikai. Atklāj itāļu kafijas daudzveidību. Lavazza. Vairāk nekā itāļu. Exactly. Herkules. Labākais no katra grauda. Esam atpakaļ Zemgales olimpiskā centra hallē Jelgavā. Jauniks Latvija International badmintona turnīrs. Sieviešu vienspēlē Anna Kupča pret Čehieti Katrīnu Mikelovu. Pirmo setu uzvarēja Čehieti 21-12. Un mēs redzam, ka spēlētājs un tiesneši gatavojas ieņemt savas pozīcijas. Un tūlīt sāksies spēles otrais sets. Un pirmo punktu šajā setā gūst Čehiete. Un arī otru. Jā, ļoti precīzi divi sitieni, kuras anulēda lejā ar pārliecību, kad varētu būt auts. Bet pildījās savā vērtējumā. Vai labi nomainījis? Ļoti labi izspēle no Annas puses. Gan pirmais sitiens pirms tam, kas tapa, pirms šī izšķirošā, tas bija tāds saīsinātais sitiens pie tīkla, nomests tiešais pašu tīkla, ko bija ļoti grūti dabūt, un tad tā izšķirošā grende, kas arī nesa pie tā uzvaras punkta. Jā, diezgan dinamiska spraiga spēle, ātri sitieni. Bet tā ne par labu. Mums tā tad arī noteikti par labu. 2-2. Un vēl jau plējām laukumā. Krietni biežāk spēlētāji kļūdās, domājot, ka būs auds, bet bumiņi trāpa laukumā. Tā kā... Iespējams, tāda zāles specifika spēlētājiem tomēr, jā, nu pirmā kārta spēlētāji vēl nav īsti iejutušies, pieraduši pie zāles apjomu un apgaismojumu, kas iespējams
ietekmē šo kļūdaino vērtējumu skaitu. Un ļoti skaisti piepīta. Malacis Arne tiešām izdarīja savu darbu uz visiem 100. Savukārt šeit laikam maz drosciņa strīdīga situācija, bet nu galvenais spēles tiesnesis teica, ka bija auts un tāpēc on arī servē šo punktu. Jā, arī nākamā izspēle uzsāks Kupča. No, ir ļoti precīzs sitiens. Ar pašu līniju. No. Ļoti atmanams. Vēlreiz, man laid lejā bumbiņu, un tomēr novērtē nepareizi. Ļoti labi izspēlē. Pārliecinoši iet virsū savām bumbiņām un izdara savu darbu tādējādi gūstot šo punktu nepieciešamo. Jā, sakot drusciņu bumbiņu pirms serves. Izvēlēt augstā serve. Bremdenē, redziet, gribēja atkārtot veiksmīgo panākumu, kas bija pirms tam, uzsitot īsnāto, bet Čehijas spēlētāji jau bija gatava tam. Mazliet pa stipru. Man ļoti patīk abas spēlētājas izrāda emocijas šajā spēlē un priecājās par gūtajiem punktiem. Mēs nu varam arī dzirdēt kādas pāris tādas uzkliedzienas, jo tā varētu teikt no kādas spēlētājas. Jā. Tāpēc vienmēr, manuprāt, daudz interesantāk ir skatīties tieši tās spēles, kurās tiek izrādītas šīs sportiskās ovācijas. Labs sitiens pa līniju. Grendi, jā, pašu līniju trāpīju. No. Tik nomainīt bumbiņu iepriekšējai. Tieši pēdējā sitienā tik izlaust vienu no spalvām. Tas būtiski ietekmē bumbiņas lidojumu, jo to viņi tiek mainīt. Ļoti labi aizsardzība Čehietē. Reiz Anai neizdevās pielikt punktu uzreiz. Gribēju nospēlēt pa diagonāli, mazliet nesanāca tehniski. Un, tāds emocionāli svarīgs punkts priekš pretinies, tagad 8-8 ir izdodas rezultāts. Un vēl viena ātra kļūda. Mazliet neaizsniedzās. Ļoti aktīvi un uzbrūkoši spēlēja Čehiet. Šeit mazliet negaidīja tādu. Tādu plakanu uzbrūkošu situācijā brīdī. Un Čehiet jau 2 punktus vadībā, 10-8. Gremde ļoti skaisti, jā, precīzi, ar pat mazu rezervīti, nemeklēja tur pašu līniju, bet uzsita un guva savu, nu jau 9. Punktu, Anna. Tur ir tagad kļūdās, jā, un spēlētājs dodās mazā seta pārtraukumā. Jā, mazais minūtes intervāls seta vidū, ko spēlētājiem atpūsties un
uzņemt vērtīgos padomus. Pārunāt ar treneriem. Maču gaitu. Kļūdās savā atbildē pēc Sēras Anna. Jā, skatoties ekrānā, nav iespējams par tālo līniju pateikt, kur bumiņi piezirmējās un jāvadās tikai pēc tā, ko parāda līniju tiesnes. Spēlētāji gan, protams, jūt. Protams, jā. Jā, vai bet, viņi ir trāpījuši vai nav. Jā, bet nu, dažreiz tās sajūtas ir aplamas un tad rodas tās strīdīgās situācijas. Žēl, ka mums nav pieejams video atkārtojums katrai līnijai, kā tas ir lielajos, tiešām labi lielākajos starptautiskā mēroga turnīros. Jā, tiesgan šis video atkārtojums, ja viņš ir, tad viņš ir pieejams tikai un vienīgi maču tiesnesim. Mhm. Un tad viņš tiek izmantots, lai pārliecinātos, ka līnija tiesneši savā lēmumā nav kļūdījušies vēl, lai pieņemtu lēmumu, līnija tiesneši nevar to izdarīt uzreiz. Mm-hmm. Savukārt video atkārtojums, no kurš ir redzams televīzijas ekrānos, tas atkal nevar tikt izmantots, lai pieņemtu lēmumus, kas saistās ar maču gaitu un rezultātu. Jā, protams, jā. Jā, diemžēl kļūdās Anna savā laukumi izjūtā, jo likās, ka būs auds, tāpēc arī nomērīja bumbiņu un nepaņēma šo sitienu. Jā, varēja redzēt arī, ka ļoti neapmierināt ar to, ka ir kļūdījusies. Jā, jo rezultāts ir jau 15-11. Spēle pie tīkla. Šoreiz gan viss pareizi. Čehieti ir tautā, viņi tiesnes arī to konstatē. Un viens punkts atgūst 12-15. Trīs punkts vadībā Čehieti. Šoreiz gluži tā kā Anna. Pirmo sitienu uzsita pāri uz laukumu galvu un otro pa diagonālu pie tīkla. Ļoti labi uzgāja virsū Anna savai bumbiņai un tādējādi piespieda kļūdīties Katarinu no Čehijas un servē savu 13. Punktu un atkal kļūdās servē. Nu šī nav pirmā reize, kad kāds no spēlētājiem kļūdās servē. Diezgan bēdīgi, jo tas ir tas pats spēles sākums, viss sākas ar servu, un tam ir jābūt atstrādātam no labākajā līmenī. Ļoti labi, no Čehijas pirmo reizi tik klāt, bet otrreiz pēc kārtas vairs neaizsniedzās. Anna pamanīja, ka jau pirmā atbilde bija grūta, un pēc šādas atbildes, protams, spēlētājs cenšas tik atpakaļ. Laukuma centrā un tad otro reizi jau izkusēties uz to pašu laukumus, tur ir ļoti, ļoti grūti tie daļa fizikas likumiem. Jā. Nu šeit Čehietē izdevās pārķiet iniciatīvu un realizēt veiksmīgu uzbrukumu. Piedavām tik veiksmīgi, ka atkal jāmaina bumbiņu. Mm-hmm. Tikko nomainīja un atcīnītot kādā no sitieniem uzsita pa spalvu. Tā kā bumbiņi tika sabojāti. Hey!
Jā, tiek pie savu 20. Punkta Katrina Mikelova. Un, nu jā, šo mēs varam uzskatīt noteikti par mačbumbu. Tūlītās, respektīvi viens punkts viņai ir nepieciešams, lai tiktu nākamajā kārtā un uzvarētu šo spēli. Vai tas viņai izdosies? Skatāmies. Jā. Čehiet uzvar šo spēli un, respektīvi, Anna Kupča zaudēja. Jā, ar rezultātu 21-12, 21-14. Bet šis šodienai vēl nav viss. Mums priekšā ir vēl arī citas latviešu spēles, tāpēc mēs noteikti tiekamies mazliet vēlāk pēc nelielas reklāmas pauzes. Ja pēkšņi sāpes atņem prieku, nebēdā. Drīz aizmirsīsi tās kā nieku. Mēs vienmēr esam tev līdzās un saglabājam optimismu kopā jau 30 gadus. Balta! Jaunais Renault Express Van. Gatavs visiem izaicinājumiem. Jaunais Renault Express Van. No 12 700 eiro. Daudz domā, ka svinēt bez alus nav iespējams. Ir iespējams. Un dažreiz arī vēlams. Aizstāj svētkos alu ar kvasu. Un tu varēsi ar dažiem tērvetes iepriecināt visus pārējos svinētājus. Kvass tērvete. Otra labākā lieta aiz alus jau kopš seniem laikiem. Alus darītava tērvete. Sludinājumi izdzēsti. Sludinājumi dārgāki par pašu preci. Uz e-pastu neatdod. Nav kam piezvanīt. Un visiem skaidrs, par ko mēs runājam. Mēs Inbox LV komanda nolēmām, tam vienreiz ir jāpielikt punkts un radījām jaunu, mūsdienīgu pirkšanas un pārdošanas platformu pp.lv. Tāpēc tagad, ja vai ko pirkt vai pārdot, visi uz pp.lv. Lūdzu, mīļie, ņemiet un lietojiet bez maksas!